Nu, ko, mīļie draugi, esiet sirsnīgi sveicināti šajā vakarā. Mēs turpinām mūsu Bībeles studiju ciklu, apstājoties pie Mateja evaņģēlī. Un šovakar mēs kopīgi ar jums pakavēsimies pie 22. nodaļas noslēguma daļas. Zināmā mērā pakāpsimies vienmēr solīt atpakaļ, proti sāksim ar 23. pantu, skatīties uz priekšu, bet pirms mēs ķeramies pie šī teksta, pavisam īsi tikai atgādināšu, par to, ko jau iepriekš runājām, kā evaņģēlijs ir būvēts. Proti, cita starpā, viens no evaņģēlija galvenajiem uzdevumiem ir parādīt mums to, kā veidojas šis konflikts vai pretīstāvēšana starp Jēzu, skolotāju, mācītāju, kungu no Nacaretes, kurš tā tad nāk šajā pasaulē un ir tas, kas var mums rādīt ceļu uz Dievu valstību, kā Matejs par to ir, protams, pārliecināts. No vienas puses tā tad ir Jēzus ar viņa mācību, ar viņa veiktajiem brīnumiem vai zīmēm. No otras puses, farizeji, rakstumācītāji, dažādi jūdu, tautas vadoņi un gudrajie, kuri Jēzu nepieņem, kuri ir ar milzīgu pretestību, un tas viss rezultājies tajā, ka Jēzus tiek krustāsests. Jo redziet, kāpēc man ir svarīgi to vēlreiz pasvītrot? Tāpēc, ka kristietības viens no galvenajiem pieteikumiem ir tas, ka mēs īsti līdz galam nesaprotam to, ko nozīmē grēks, ko nozīmē tas, ka cilvēce ir zem kaut kādām negatīvām izmaiņām un spēkiem un ir tajos elles lokos ieslodzīt, par ko ļoti mīl arī mūsdienās kristieši runāt. Mēs nesaprotam līdz galam šos vārdus, vai vismaz mums ir tādas fantāzijas par šiem vārdiem, kamēr mēs neieraugam, kā tas praksē darbojas. Un praksē tas darbojas tieši tādā veidā, ka tad, kad mūsu vidū ir Dieva dēls, tad, kad mūsu vidū ir pats mīlestības iemiesojums, teiksim tā, tad reakcija no pasaules puses ir tāda, ka viņš tiek notiesāts un ļoti brutālā pie tam veidā īstenībā nogalināts. Un tieši tajā, kāpēc un kā tas vispār ir iespējams, ka tauta, kura nepārtraukti gaida uz Mesiju, nepārtraukti sakās apliecinam Dievu, tad, kad viņa patiešām Mesiju sastop vai Dievs patiešām ir viņas vidū, tā viņas reakcija ir tik diametrāli negaidīti negatīva un pretē. Ja mēs nesaprotam, kā tas notiek, kā tad veidojas vispār viss šis te grēkāžu mehānisms, kā veidojas tas, ka mums ir vajadzīgs kādu krustāsist, kāpēc, kā tas ir, ka mēs uzliekam viens otram savus grēkus un citi cieš mūsu grēku dēļ un ka tā ir tāda mūsu ikdiena. Ja mēs to nesaprotam, tad kristieši sacīt mēs vispār, iespējams pašu galveno par cilvēku sabiedrību nesaprotam. Un no otras puses, ja mēs neredzam to, un nesaprotam arī līdz galam to, kāpēc Jēzus ļauj sevi krustāsist, kāpēc viņš nepieprasa, lai viņa mācekļi ar pēdējiem spēkiem, upurējot savas dzīvības, cīnās par viņu, lai tikai viņš varētu palikt dzīvs un lai viņš varētu piespiest visu pasauli klausīt pareizajam Dievam un pareizajai ticībai. Ja mēs nesaprotam, kas tas ir par spēku, no Dieva puses, kas parādās krusta nāvē, krustā, tad mēs savukārt nesaprotam Dievu. Jo klasiski mēs dzīvojam priekšstatos, ka Dieva varenība, tas ir tāda pati kā cilvēka varenība, viņš ir tikai tāds ļoti liels valdnieks, ļoti liels cilvēks, tikpat trauslu ego, bet nu, vienkārši nu, tāds ļoti apveltīts ar ārkārtīgu varu. Tas ir, kā mēs par viņu domājam, un savukārt par sevi mēs domājam, ka mēs visām visumā esam labi cilvēki, nu, varbūt mums tur ir kaut kādas, varbūt, nianses, mēs tur pārkāpjam kādus baušus, nu, tāds, diemžēl, ir, katrs taču ir ar kaut kādām vājībām, bet mēs nesaprotam, ka runa jau nav par šīm sīkajām vājībām. Runa ir par to, ka cilvēks cilvēkam ir spējīgs kļūt par vislielāko ienaidnieku, un galvenais, grēka saturs ir agresivitāte, kura rezultējas tajā, ka mēs ne tikai traucējam viens otram dzīvot, bet mēs dažkārt arī šo dzīvību esam gatavi otram cilvēkam atņemt. Un bieži vien tajā meklējam kaut kādu vienotību un iedvesmu, ka mēs tur tagad cīnamies ar kādiem vai kādu. Un
paši nepamanām, ka tas īstenībā ir vistiešākais ļaunuma izpaudums. Tas ir veids, kā ļaunums mūsos turpina darboties. Kaut arī mēs labprāt domātu, ka mēs tādā veidā kā reiz ar ļaunumu cīnamies, ka mēs tā kā esam tie labie, kuri stāvam Dieva pusē. Lūk, tenī brīdī, atsakot, kad pasauli piesita krustā pašu Dievu, kā kristieši to apgalvo, tas tā ir tā atslēga, kas mums atslēdz gan izpratni par Dievu, gan izpratni par cilvēku, gan izpratni par pestīšanu, gan izpratni par grēku. Un tāpēc Matejam un pārējiem evaņģēlijiem ir ļoti no svara detalizēti un smalki mums aprakstīt, kādā veidā šis konflikts veidojas. Un tur ir vairākas stadijas, bet šobrīd evaņģēlijā mēs esam nonākuši līdz tādām vairākām pasāžām, kas ir faktiski visi 22. Nodaļa, izņemot varbūt pašu sākumu, kas ir vēl tā līdzība, ko Jēzus stāsta. Bet būtībā visi 22. Nodaļa ir dažādas provokācijas, kuras Jēzum nākas piedzīvot no šiem teologiem, reliģiskajiem speciālistiem, kuri nāk pie Jēzus, bet... Kā tas, diemžēl, mēdz notikt teoloģiskās diskusijās, viņi nenāk ar mērķi tagad kaut ko jaunu uzzināt un tiešām saprast. Viņi nāk jau ar gatavu tādus kā spriedumu iekšēji, ka šis nepazīstamais sludinātājs no tālās Galilejas noteikti nav un nevar būt Dieva iemiesojums. Un šo es gribētu garām ejot likt jums ļoti pie sirds, proti līdz pat šodienai, arī kristiešu starpā, bet ne tikai, protams, ir ļoti raksturīgs tas, ka mēs ārkārtīgi meklējam, nu teiksim tā, kas ir tas cilvēks, kas mums kaut ko saka. Tā it kā tā patiesība būtu ļoti atkarīga no tā, vai tas ir pareizais vai nepareizais cilvēks. Tātad šai gadījumā farizei un rakstmācītāji un saduķēji, kā mēs tūlīt redzēsim, viņi pavisam noteikti neklausās Jēzu vienkārši tāpēc, ka viņš nepiedar pie kaut kādas viņu grupas. Ja viņš var būt piederētu pie viņu grupas, nu tad var būt kāds no viņiem būtu gatavi klausīties. Bet tagad viņš ir tur no tās Nāceretes. No Nāceretes nekas labs nevar nākt. Tas ir tāds puspagānisks apgabals. Līdz ar to mēs viņā vispār neklausamies. Vienīgais, kā mēs veltam laiku, ir, ka mēs mēģinam viņu kaut kā pieķert. Un pagājušajā reizē mēs atceraties noslēdzām ar stāstu par to, kā Jēzum tiek uzdots jautājums par to, vai ir brīvi maksāt nodokļus romiešiem. Runājām, ka jautājums provokatīvs, jo šie nodokļi cita starpā tika izmantoti Romas tempļu uzturēšanai. Līdz ar to tādi fanātiskāki jūdu ticības pārstāvi bija pārliecināti, ka faktiski maksāt nodokli nozīmē ziedot svešiem dieviem, kas ir augstākais bauslis, kas ir aizliegts. Līdz ar to, nu, to nekādā gadījumā nedrīkst darīt. Un tā viņi izmantoja visādas metodas, lai izvairītos un lai citi viņu vietā maksātu šos nodokļus un tam līdzīgi. Un viņi izmanto šo situāciju, lai mēģinātu Jēzu iedzīt strupceļā. Un kā mēs pagājušajā runājām, ja tu gribi kādu iznīcināt, tad bieži vien jebkuri līdzekļi ir noderīgi. Un šajā gadījumā nāvīgi ienaidnieki, teiksim tā, ļoti, ļoti lielā opozīcijā esošas grupas, tie paši farizeji un Heroda pārstāvji, vienā brīdī metas uz vienu roku, lai, ja Jēzus atbildēs, ka var ziedot, var tātad maksāt nodokļus, tad viņu pasludinātu par elku dievu aizstāvi un kalpu. Savukārt, ja viņš paziņot, ka nedrīkst šīs nodevas maksāt, jo, lūk, tur nepareizi tiek viņas izmantotas, tad attiecīgi viņi varēs uzreiz nodot Heroda kalpiem, lai tad nu viņu soda par šo sacelšanos pret valsts varu. Un mēs izrunājām šo lietu. Es tikai gribu sacīt, ka tas ir pirmais no tādām vairākām epizodēm. Šodien mums priekšā vēl būtībā trīs ļoti līdzīgi rakstura epizodes. Divas vēl ir citu, respektīvi Jēzus oponentu inicēts, viena ir viņa paša inicēta. Un tas veidot pārēju uz savukārt 23. Nodaļu, par ko mēs runāsim, atsim redzot nākamajā reizē, proti tur jau Jēzus tiek mums parādīts kā tāds, kurš izsaka ļoti skarbus spriedumus no savas puses savukārt par šiem te reliģiskajiem vadoņiem, kuri ir uzmetušies savai tautai pa ceļa rādītājiem, bet patiesībā paši šo ceļu nepazīst un paši to dziļāko būtību, kāpēc Dieva valstība un kā viņa darbojas, nesaprot un arī tai nepiedar.
Bet nu iesim tātad pie teksta, un es jau mazliet ieskicēju arī šo, tātad es lasu no 22. Nodaļas, sākot ar 23. Pantu. Mēģināsim vispirms izlasīt, un tad apstāsimies pie kaut kādām niansēm. Tajā pašā dienā atnāca pie viņa saduķei, kuri apgalvoja, ka augšām celšanās nesot. Pie viņu izjautāja. Skolotāja. Mozus ir sacījis, ja kāds nomirst, būdams bez bērniem, lai viņa brālis aprac viņu sievu un dod savam brālim pēcnācējus. Pie mums redz bija 7 brāļi. Pirmais apracējās un nomira, neatstājis pēcnācējus. Un viņa sieva palika viņa brālim. Tāpat arī notika otrajam un trešajam, un tā līdz pat 7. Visbeidzot nomira arī sieva. Tad nu kuram no 7 viņa piederēs pēc augšām celšanās, jo tā taču tiem visiem ir bijusi sieva. Jēzus tiem atbildēja, jūs maldāties, nesaprazdami ne rakstus, ne Dieva spēku, jo tie, kas augšām celšies, nedz prets, nedz tiek precēti, bet ir kā eņģeļi debesīs. Vai tad jūs neesat lasījuši, ko Dievs jums ir teicis par mirušu augšām celšanos? Es esmu Ābrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Ļaužu pūlis to dzirdot bija pārsteigts par viņa mācību. Šeit mazliņš paskaidrojums droši vien ir vajadzīgs, ar ko atšķirās farizeji no saduķējiem. Un es jums būšu, varbūt es jums likšos, nezinu, vai es jūs pārsteigšu vai nē, bet mums ir jāsaprot, ka farizeji bija sava laika tādi progresīvie. Viņi bija sava laika tādi, nu, no vienas puses mazliet harizmātiski, nu, tādi, kas tur ir gatavi templī lūgt, un viņiem bija tādā ziņā, tāds akcents uz tādu dievu klātbūtnes pieredzi un sajūtu tieši lūkšanā, tieši tajā personiskajā uzticībā dievam. Un viņi bija, kā jau teicu, progresīvisti tāpēc, ka līdzās 5 Mozus grāmatām, kuras tātad nu, visi ebreji atzina, ka tas ir dievu vārds, ka tā ir Tora likums, kas ir radies vēl pirms pasaules radīšanas un izsaka dieva gribu. Līdzās Tōrai tie bija farizeji, kuri sacīja, ka vienlīdz svarīgi ir arī praviešu grāmatu teksti un arī dzen pārējās grāmatas, kuras mēs, piemēram, atrodam vecajā derībā, tātad saucamie raksti, nu, kur pieder, piemēram, tur Salamana pamācības un Ieba grāmata un tam līdzīgi teksti. Tātad viņi bija tie, kuri lasīja un ne jau tikai šos vecās derības tekstus, arī daudzus vēl citus, un ļoti lielu akcentu lika uz tādu personisku dievbijību. Un šie maslu dēļ viņu idejas, neskatoties uz to, ka varbūt jaunās derības lapas pusēs viņi izklausās kā tādi ļoti lieli konservatori un tradicionālisti, viņu idejas bija īstenībā ļoti lielā mērā savā laikā helēnismu, tātad grieķu, vai antīkās filozofijas, antīkās domāšanas ietekmētas. Un saduķeji, kuri tātad pārstāvēja to zaru, kas kalpo Jeruzalemes templī, no tāda viedokļa, bija kaut kādā ziņā daudz konservatīvāki. Viens no veidiem, kā tas izpaudās, bija tas, ka viņi sacīja, vienīgie svētie raksti ir 5 Mozus grāmatas, tikai Tora. Ja kaut kas nav rakstīts Torā, ja kaut kas nav teiksim, kāda tēma nav izvērsta šajās 5 Mozus grāmatās, tad mēs tam nevaram pievērst nekādu tādu īpašu lomu un nozīmi, jo tieši tur ir aprakstīts cits starpā kalpošana templī, tur ir aprakstīti visi vajadzīgie likumi, un caur to tad mēs varam savu dzīvi veidot. Tātad, pirmkārt, viņi ir kalpotāji templī, un otrkārt, ar ļoti sašaurinātu, es pat atļauju to sacīt, bet savā ziņā ļoti konsekventu izpratni par svētiem rakstiem. Tikai Tora, viss pārējais ir, teiksim, apšaubām. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka lielā mērā šie cilvēki īstenībā juta, ka caur šiem jaunākajiem tekstiem,
Nu jā, nu sākumā caur praviešiem, bet ziniet, tolaik jau arī tās praviešu grāmatas tur cirkulē apkārt un nav vēl viņas tik ļoti skaidri piefiksētas viennozīmīgā tekstā, kā varbūt mēs mūsdienās to redzam Bībelē. Tātad, nu jā, tur ir tie pravieši, bet kā jau es teicu, pēc praviešiem jau ir vesela virkne vēl citas grāmatas, tā saucamā starpdarību literatūra, vai ne, esam pieminējuši vienā no reizēm. Kur tātad tiek runāts par, nu, tieksim, tiek rakstīti šīs grāmatas, jau, kā jau teicu, stipri helēņu ietekmē. Un lai šo ietekmi nelaistu iekšā judaismā, nelaistu iekšā ticībā, tad tika pieņemts šis te brutāli skaidrais lēmums, ka mēs tad neko nelasam, izņemot to, kas ir rakstīts šajās piecās mūsu grāmatās. Tādā ziņā ļoti konservatīvi cilvēki. Un šeit, šajā viņu jautājumā, parādās ne tikai uzbrukums, ja tā drīkst teikt, vai provokācija iepretī Jēzum, bet lielā mērā šeit parādās arī milzīgā atšķirība starp saduķējiem un farizējiem. Jo tie bija farizēji, kuri ticēja tam, ka ir tāda lieta kā augšāmcelšanās, ka ir tāda lieta kā pēcnāves dzīve šādā tādā izvērstā plašā nozīmē. Un kāpēc viņi tam ticēja? Tāpēc, ka daži teksti vecās derības praviešos, bet starp citu nemaz tik daudzi. Bet pavisam noteikti ļoti daudzi teksti tajos starpderības tekstos laikā pēc jau pēdējiem vecās derības praviešiem, kas bija šie helenizētie teksti, kur bija ļoti liela ietekme no platonismu un neoplatonismu, tajos tekstos bija ļoti izvērsts. Stāsts par pēcnāves dzīvi, stāsts par to, kā nu tas tur būs, tad, kad mēs nomirsim, un kā tur tālāk tas viss attīstīsies un veidosies, un kā mēs varam nokļūt kaut kur tādā labākā Ēdenes dārza vietā un tamlīdzīgi. Ja jūs palasīsiet 5 mūzes grāmatas, un varbūt ir vērts, teiksim, kādreiz tā ar tādu svaigu acu uz viņām paskatīties, jūs būsiet pārsteigti, cik šīs 5 mūzes grāmatas ir absolūti, kā mēs ar kolēģi Kasparu kādreiz sakam savstarpējās sarunās, šaipusīgas. Ja mēs iedomājamies, ka šaipusē ir šī dzīve, viss, kas tajā notiek, labais, sliktais, svētība un problēmas, un viņa puse ir tas, kas ir pēc šīs dzīves, nu tur tajā debesu sfērā, kur mēs it kā citā dimensijā pārējām. Tad lūk, 5 mūzes grāmatās, Nu, jā, tur faktiski nekas netiek sacīts par to, kas ar cilvēku notiek pēc nāves. Tur nekāds netiek dots, nekāda norāde par to, ka tad, kad cilvēks būtu nomiris, tad pēc tam viņš nāks tur kaut kādā tiesā, un pēc tam tad viņš nonāks tur debesīs, vai pēc tam viņš nonāks ellē. Patiesībā pat pašu elles konceptu mēs tur nekādi nevaram ieraudzīt. Ja mēs lasam pirmajās lapas pusēs, pirmajā mūsu grāmatā, ka Dievs radīja debesis un zemi, tad, nu, protams, mēs varam tur ielasīt iekšā, ka tās debesis droši vien ir garīgās debesis, un tad tur arī ir droši vien visi tie eņģeļi un viss tas pārējais, bet tur nekas no tā nav sacīts. Tur pat īstenībā velns nav pieminēts. 5 mūsu grāmatās, strikti runājot, velns nav pieminēts. Dārzā Ādam un Ievu kārdina čūska. Un tas ir tikai vēlāka interpretācija, ka tajā čūskā bija iemājojis velns, un tāpēc tur, teiksim, atsakot, tas viss tur notika. Ja? Nē, vienkārši čūska bija viltīgākā no visiem zvēriem, un viņai kaut kas tur nepatika, viņa sāk uzdot kaut kādas jautājumas, un tāpēc arī viss notika. Respektīvi, 5 mūsu grāmatas ir ļoti šaipusīgas, un tajās tiek ļoti strikti uzsvērts, ka svētība, ir ilgs mūžs un mums labi klājas, tā ir svētība, ka tu vari nodzīvot garu mūžu un redzēt, kā lietas notiek un baudīt šo dzīvi. Un savukārt, ja piemēram Dievs uz kādu ir dusmīgs, tad 5 mūzes grāmatu kontekstā, nu kas ir lielākais sots? Lielākais sots ir, ka cilvēks vienkārši, es atvainojos, nomirst. Un tad, kad viņš ir nomirs, nu tad arī viss, nu viņš ir nomirs. Un... Tur nav runa par to, ka viņš ir tagad ielikts kaut kādā vietā, kur viņš gaida, ka tad vēl pēc kāda laika viņu sāks tur īpašā veidā mocīt. Un saduķeji šeit nāk pie Jēzus tieši ar šo norādi, ka izskatās, ka tu
tā māci progresīvas lietas. Un viņi ir dzirdējuši, ka cilvēki, kas iet kopā ar Jēzu, runā par to, ka Jēzus esot augšām cēlis mirušos un ka viņš esot daudz runājis par šo pēcnāves dzīvi. Un tāpēc viņi nāk ar šo provokatīvo jautājumu, kas tad īstenībā tur ir, kā tad mums saprast šo mirušo augšāmcelšanos. Un šeit notiek interesanta lieta. Viņi lieto loģiku, lai kaut kādā veidā pierādītu, ka tās reliģiskās idejas, kas bija viņu oponentiem, tiem pašiem farizējiem un šajā gadījumā varbūt arī Jēzum, kā viņi vismaz domā, ka šīs idejas ir racionāli un loģiski pretrunīgas. Viņas vienkārši nav iespējams racionāli pamatot un izskaidrot. Līdz ar to tas ir absurds, kam viņi tur tic. Viņi tic visādām lietām, kuras ir tādas tikai tāpēc, ka cilvēkiem ļoti gribās viņas tādas redzēt. Un šai ziņā, kā jau teicu, viņi ir tādi ļoti ar abām kājām uz zemes stāvoši cilvēki, numur viens, un otrkārt viņi to pamato ar ļoti dzelžainu uzticību šai te sākotnējai, ļoti senajai savas tautas tradīcijai, kura atšķirībā, vēlreiz piedodiet, bet to pasvītrošu, atšķirībā no Ēģiptes kultūras, atšķirībā no Grieķu kultūras, kuras abas divas, protams, savādākā veidā, bet ļoti nodarbojās ar pēcnāves dzīves jautājumiem. Ebrejiskā vai semītiskā kultūra bija ļoti raksturīga ar to, kā to teicis ir nesen viens nesenāks domātājs, neatcerēšos vairs viņa vārdu. Tas domātājs teica tā, man šķiet daudz svarīgāk par to, kas notiks pēcnāves, ir tas, kas notiks pirmsnāves. Tas, kas ar tevi notiek vēl pirmsnāves. Jo redzi, tas, kas tur notiek tai viņpusē, tur bieži vien ir mūsu fantāzija, un tur ir dažādiem cilvēkiem dažādi viedokļi par to, kas tur varētu būt. Bet šī dzīve ir īsta. Un tas tiešām ir tāds ļoti liels akcents ebrejiem, ka šī dzīve ir ļoti, ļoti svarīga. Un es pat uzdrošinos apgalvot, ka tieši šī akcenta dēļ, arī, piemēram, vēlāk jūdu kristiešu kultūra, arī Eiropā tai skaitā, nonāca pie virknes tādām sev raksturīgām iezīmēm, kur, piemēram, ir attīstās zinātne, kur attīstās tehnoloģijas, kur ir šī sajūta, ka nav vienalga, kā mēs dzīvojam, jo šī dzīve ir svarīga. Jo, redziet, mēs varam tik ļoti likt to akcentu uz to, kas ir pēc dzīves, pēc nāves, ka varētu sacīt, nu, vai nav viena alga. Nu, tev ir kādi gadiņi 70, 80 vai 100 jānodzīvo, vai ne, bet tas jau ir nieks salīdzinājumā ar to mūžību, vai ne, un tā ir svarīgi. Un līdz ar to, šeit varbūt ir kaut kāda apspiešana, šeit varbūt ir kaut kādas lielas netaisnības, varbūt šeit ir ļoti grūti, bet, nu, nav jau tā milzīgi vērts te tagad censties kaut ko mainīt, jo tāpat tu esi šeit uz īsu brīdi, un arī visas nākamās paudzes ir uz īsu brīdi, līdz ar to, lai nu tas paliek galvenais, ka mēs lūdzam Dievu, galvenais, ka mēs esam gatavi tai mūžībai. Tad lūk iepratī tam, šie saduķēji tā tad uzskatīja, ka tā ir tāda ļoti liela maldīšanās, un sacīja nē, tāpēc jau mums ir dota visa bauslība, un tai skaitā tāpēc mums ir templis, lai mēs savas garīgās problēmas, tai skaitā, nezinu, tur kaut kādas pārkāpumas Dievu priekšā, vai grēku izpirkšanas, vai tam līdzīgas lietas, lai mēs to varētu risināt šeit un tagad. Un vēlreiz, ja tu pareizi dari visu saskaņā ar rakstiem, ar Bībeli, ar šai gadījumā ar Tōru, tad tev viss būs kārtībā, tad Dievs tev svētīs. Un savukārt, ja tu nedarīsi, nu tad tev būs jāaiziet. Bet tikai nedomā, ka ja tev būs jāaiziet, ka tas nozīmē, ka tur tai otrā pusē pēkšņi sāksies pavisam cits stāsts. To jau saduķie ļoti skaidri saprata, ka runa ir par to, kas ar mums notiek tagad. Un ja mēs esam neciešami cilvēki tagad, tad kāda jēga mums tādiem ir augšām celties? Un ko mēs tur turpināsim vienkārši pa vecam? Ne? Tāpēc visam akcentam jābūt šai pusē. Un par augšām celšanos viņi bija ļoti skeptiski. Viņi saskatīja tajā tātad šo grieķu ietekmi, jo grieķi, konkrētāk vēlreiz caur Platonu un ne tikai, viņi bija tātad attīstījuši šo ideju, ka pastāv milzīga starpības starp cilvēka dvēseli un cilvēka miesu,
un ka līdz ar to, teiksim, mūsu ķermenī iemiesojās tā dvēsele, bet viņi varētu arī izkļūt no ķermeņa laukā un, piemēram, iemiesoties kādā citā ķermenī. Ka ķermenis ir vienkārši kā tāds trauks, kā tāda mašīna, kurā tu iekāp un tad tu ar viņu pārvietojies un tu tās rokas un kājas var kustināt, bet tu neesi šī mašīna. Un tieši tāpēc tas, tā dvēsele var pārmiesoties citās miesās. Un saduķējiem bija viedoklis, ka tas tagad tieši šeit notiek tajā augšāmcelšanās konceptā. Vai ne? Tā ideja, ka kaut kāda mistiska dvēsele ir, kura tagad iemiesosies citā ķermenī, un viņiem likās, ka tas ir tātad racionāli nepieņemami, un vēlreiz attiecībā pret Toru vismaz nepamatoti. Tātad tur nav arī tāda rakstu vai atklāsums pamata tādā veidā domā. Un viņi nāk pie Jēzus ar šo mazliet sadomāto stāstu. Kāpēc es saku mazliet sadomāts? Tāpēc, ka viņš vienkārši, ir pārspīlēts, lai parādītu to loģikas absurditāti. Viņi 24. Pantā saka, Mozus mums ir sacījis, ja kāds nomirst būdams bez bērniem, lai viņa brālis aprec viņa sievu un dod brālim pēcnācējus. Tiešām tāds bauslis ir, 5. Mozus grāmata, 25. Nodaļa, 5. Pants, kā to pietnieki norāda. Kur, jā, ir šāds likums atrodams. Atkal mazliet garām ejot pieminēšu, ka vecās derības likumi attiecībā uz ģimeni un uz visām tām ģimeniskajām attiecībām stipri atšķirās no mūsdienu, teiksim, kaut kādas izpratnes par laulību, un to mūsu mīļie brāļi, kuri tagad ļoti tur cīnās par un pret viņuprāt tradicionāliem ģimenes modeļiem, lai neaizmirst, ka tie pavisam tradicionālie ģimenes modeļi bija stipri atšķirīgi no mūsu priekšstatiem par lietām. Un, piemēram, šāds likums, kas faktiski gan brālim, kura mirušais brālis tagad ir palicis bez bērniem, gan arī šī mirušā brāļa sievai, nedod īstenībā nekādas atlaides, un vienkārši saka, viss, ja tas brālis nabaks ir nomiris un bērni viņam nav, tad brālim vienalga jaunākam vai vecākam, parasti jau, protams, jaunākam, ir šī sieviete jāapprec, un mēs ļoti labi saprotam, ka tur vairs nav runa par romantisko mīlestību vai kaut ko tam līdzīgu. Tur ir ļoti lietišķa attieksme pret ģimeni, pret laulību, kā pret institūciju, kura vienkārši sakārto mantošanas tiesības, un šajā gadījumā tā ir problēma. Tātad tavam brālim ir īpašumi, tavam brālim ir kaut kāds tiksim. Kaut kas, kas viņam pieder, un jautājums ir, kam tas paliek, un viņam ir vajadzīgs vienalga kādā veidā kāds pēcnācējs, un, nu, jā, ja viņš pats to nav paspējis radīt, tad kāds no viņa ģimenes locekļiem to rada, un tādā veidā tā manta paliek ģimene, tā manta paliek tajā sākotnējā ietvarā. Un līdz ar to vēlreiz es tikai gribētu tā garām ejot pasvītrot, ka mūsu romantizētie priekšstati par tradicionālo ģimeni ir stipri tālu no tā, kā tas īstenībā notika. Bet, nu, jūs saprotat, pietiktu ar to, ka ir divi brāļi bijuši, vai ne? Un vienalga varētu pajautāt pēc tam, kad abi divi ir nomiruši un arī sieva, nu, kuram tad viņa būs? Un šeit, protams, saduķēji to paturpina līdz septiņiem brāļiem, lai parādītu to totālo absurditāti, jo varbūt tie divi brāļi kaut kā tur vēl varētu dalīt to sievu, bet nu kā tad tiem septiņiem, vai ne, tas viss kļūst absolūti absurdi. Un kāpēc tas ir absurdi? Un šo ir arī ļoti svarīgi saprast. Kāpēc tas ir absurdi? Tāpēc, ka šai gadījumā paši saduķēji paņem augšām celšanās konceptu. Ļoti burtiski. Ļoti burtiski. Tas ir viņiem raksturīgs. Iespējams, ka zināmā mērā arī paši farizeji, piemēram, tā līdzīgi domāja. Un, piemēram, ja jūs uztaisītu aptauju mūsdienu kristiešu vidē, tad arī tur būtu cilvēki, kuri ar ārkārtīgu pārliecību un spēku sacītu, ka viņi tic, ka viss, kas Bībelē rakstīts, ir tieši tā un tieši naturāli. Un ja cilvēks augšām celsies, tad tieši tā arī būs, ka viņš reāli augšām celsies, un viņam būs miesa un kauli, un tā tie būs tie paši kauli un tā paši miesa, tikai kaut kāda cita, nav skaidrs kādā ziņā, bet nu labi.
Un tad viņam saka, nu, bet klausies, nu, bet tas cilvēks tur ir jau sen piedošanu satrūdējis, un tur pat varbūt kauli nav. Nē, Dievs savā visu varenībā var atkal tos ātomus savienot kopā. Nu, jā, bet tie ātomi varētu būt jau nonākuši citos ķermeņos. Nē, vienalga, Dievs var visu varenībā to visu atkal atlikt atpakaļ. Jo tādā veidā, šādi ļoti burtiski, naturālistiski attiecībā pret Bībeli būdami, mēs esam ļoti ticīgi. Mēs esam ļoti, ļoti uzticīgi rakstiem. Un tas bija tas, ko farizeji šeit arī mazliet izsmēja. Es atainojos, sadiķēju. Tas ir tas, ko sadiķēji šeit arī mazliet izsmēja. Un saka, klau, nu kas tas ir? Šāds koncepts, ka tu tagad iedomājies to augšām celšanos vai vispār, teiksim, debesu dzīvi, ja tu viņu iedomājies kaut kādās ļoti naturālās kategorijās, tad uzreiz ir skaidrs, ka patiesībā tu esi nepārvaramās pretrunās. Pie tam nevis tādās sofistikas pretrunās, ka tu vienkārši nu, kaut kā teikt, tu varētu teikt, nu, es vienkārši man prāts pamazu, es nezinu, kā to var savienot, bet tādās loģiskās pretrunās. Jo, piemēram, jūs saprotat pareizi, viena lieta ir, ka tu es nevaru saprast, kā Dievs varēs tehniski tos brāļus augšām celt pēc tam, kad viņi jau tur ir pagalam un sen jau satrūdējuši. Nu, tas ir viens līmenis, nu, bet Dievs var visu. Bet šeit saduķēji uzdod cita veida jautājumu. Viņi saka, ok, Dievs var visu izdarīt. Dievs var, labi, pieņemsim, var augšām celt, viss kārtībā. Bet tā loģika ir, kas te tagad notiek? Vai tad kuram no tiem brāļiem tā sieva piederēs? Pilnīgi neatkarīgi no tā, ka visi viņi svaigi atjaunoti kaut kādā savā ķermenī. Vai ne? Kas tad, saprotiet, tā ir loģika, tas vairs nav stāsts par to, ka vienkārši, nu, Dievs var visu, nu, ko tad Dievs pavairos to sievu, vai kas ir Dievs var visu? Viņš nevar iedot viņu katram brālim kā vienīgo, vai ne? Vai, nu, lai jūs saprastu, piemēram, vēl viena tāda ļoti liela problēma, nopietna problēma attiecībā par tādu fizisku izpratni par lietām, ir tas, piemēram, kādā vecumā, kādā stāvoklī cilvēks augšām cer. Jo, protams, mūsu acu priekšā tur varbūt tiešām ir, nezinu, pēkšņa nāve, kā tas bija Makabeju grāmatas autoriem un tā tālāk, kur galvenokārt rūpējās par to, ka ir jauni vīrieši, kuri krituši kaujā, kuri vienkārši ir kaut kā, nu, gājuši bojā cīnoties par savas tautas nākotni un vēsturi un nepiedzīvos līdz ar to debesu valstību un līdz ar to nu skaidrs, ka Dievs viņus tā kā pamodinās un ļaus viņiem dzīvot tālāk. Bet ko darīt, ja tas cilvēks ir nodzīvojis līdz ļoti sirmam vecumam un nedod Dievs tur varbūt dzīves izskaņā, varbūt pat pazaudējis virkni no savām spējām un saprašanas par apkārtējo realitāti vai gluži otrādi, ka kāds, piemēram, ir nomiris ļoti agrā vecumā. Kas tas ir? Kas tas ir? Vai, piemēram, bērni pēc augšām celšanās būs bērni? Vai viņi tad paliks vienmēr bērni? Vai kā tas ir? Un tie vairs nav, jūs saprotat, tie vairs nav pat tīri tādi tehniski jautājumi. Tie jau ir tādi cita veida loģisko pretrunu jautājumi. Un par tiem bieži vien tādi cilvēki, kuri saka, ka viņi ir nenormāli uzticīgi Bībelē, bieži vien nav līdz galam aizdomājušies. Un ļoti, ļoti lielus tādus apgabalus apsedz ar to stāstu, ka Dievam viss ir iespējams. Un lūk, saduķēji tātad provocē Jēzu, viņi uzdod šo jautājumu, lai parādītu, ka augšām celšanās taču vispār nav iespējama. Jo viņi ir dzirdējuši, ka par Jēzu tiek, kā jau teicu, sacīts, ka viņš ne tikai māca par augšām celšanos, bet ka viņš arī esot pats kādus augšām cēlis. Un droši vien, ka tas bija pietiekami labi zināms jau to brīdi, kad Jēzus tātad ierodas Jeruzalemē. Nu, lūk, un tad, ko Jēzus atbild? Jēzus tiem atbildēja, jūs maldāties, nesaprastami ne rakstus, ne Dieva spēku. Jo tie, kas augšām cēlušies, nedz tiek precēti, bet ir kā eņģeļi debesīs. Vai tad jūs neesat lasījuši, ko Dievs jums ir teicis par mirušu augšām celšanos? Es esmu Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Un šeit ir ļoti kompakti,
ļoti daudzas lietas sapulcinātas kopā. Tātad Jēzus no vienas puses izmanto šo provokāciju, lai īstenībā ne tikai atsistu šo nosacīto uzbrukumu, bet lai faktiski vēl vairāk paskaidrot to, kā tad viņš īstenībā saprot, ko šī augšāmcelšanās nozīmē. Un tas pirmais un svarīgākais ir šis 29. Pants. Jūs maldāties, tātad jūs pārprotat lietu, nesaprazdami ne rakstus, ne Dieva spēku. Var jau būt, ka pirmā brīdī mums liekas, nu tā tad vai ne, runa ir par to, kā tad saduķeji noliedz augšāmcelšanos, bet īstenībā tas ir rakstīts, ka augšāmcelšanās ir, un viņiem tur ir tas loģiskais jautājums, kuram tad no tiem vīriem tā sieva piederēs, un viņi nesaprot Dieva spēku. Tad Dievs var tā iztaisīt un izdarīt, ka vārds sakot, šis jautājums būs liekas. Un mēs varam saprast arī šādu šo atbildi, nu, vai ne, ka vienkārši, nu, pēc augšām celšanās, teiksim tā, laulības saites vairs nebūs svarīgas, tas, ka mēs būsim tur nodzīvojuši dzīvi kopā, tas nenozīmē, ka mēs arī tur debesīs būsim kopā, dažam varbūt tā ir laba ziņa vai ne, dažam varbūt bēdīga ziņa, bet, nu, skaidrs ir tas, ka tur mēs būsim kā eņģeļi debesīs. Bet esam mazliet uzmanīgi, jo iespējams, ka runa ir par vienu daudz vēl plašāku tēmu. Es nezinu, vai es esmu šovakar gatavs viņu tā pilnībā izsmelt un izvēst, bet es gribētu mazliet tomēr apstāties pie šīs tēmas, jo tā ir, manuprāt, ļoti nozīmīga. Un proti, par ko es gribu jums sacīt kaut ko. Redziet, atkal un atkal, mēs šajās Bībeles studijās esam runājuši par to, kā ir jāsaprot Jēzus veiktie brīno. Un esam dažkārt mēģinājuši skaidrot šos brīnumus ar ļoti it kā naturālu skaidrojumu. Piemēram, Jēzus iet pa ūdens virsu, bet patiesībā, tad, kad laiva viņam piebrauc klāt, izrādās, ka laiva ir pie krasta. Jēzus paņem 5 maizes un dalās, bet izrādās, ka visiem kaut kas ir kulējis līdzi, un mīlests sanāk pats no sevis. Atcerieties visu šo skaidrojumus. Un ir cilvēki, kuriem tas ļoti nepatīk. Jo viņi saka, brīnums ir jāsaprot naturāli. Brīnums ir jāsaprot, ka tas ir brīnums. Un brīnums tas ir, un tad viņiem sākās viņu definīcija, ka brīnums tas ir obligāti, nozīmē to, ka Dievs salauž visus dabas likumus. Tas ir kaut kas tik šokējošs, pilnīgi savādāks nekā mūsu ikdiena. Un tieši ar to tad arī mēs parādam, ka Dievs ir īsts un ka te nav kaut kāda mūsu kaut kādas iedomas, bet tas ir patiešām Dievs, kurš darbojās un tā tālāk. Labi. Bet es jums gribu pajautāt, nu kā jums liekas, kā tas tā bija iespējams, ka Jēzum bija 12 un vēl vairāk mācekļi, kuri bija bijuši ar viņu ikdienā kopā, kuri tagad paņemsim naturāli to visu, kuri bija redzējuši, kā viņš uzceļ mirušos, piemēram Lāceru, kurš tur kapā jau smirdi, kā viņa māsa saka. Bet viņš liek novelt akmeni, un Lācars iznāk ārā, un viņš ir dzīvs, un viņš ir augšām cēlies, kuri bija redzējuši, kā viņš uzceļ Nainas jaunekli, kā viņš uzceļ nomirušiem Jaira meitiņu, kuri bija redzējuši, kā viņš iet pa ūdens virsu un negrimst, kuri bija redzējuši un piedzīvojuši, kā viņi ir laivā, un Jēzus ne tikai iet pa ūdens virsu, viņš saka Pēterim kāp laukā, un viņš izkāp laukā, un viņš iet pa ūdens virsu, un viņš tuvojas Jēzus, un labi, viņš tur sāk grimt, bet beigās Jēzus viņu satver, un tā tālāk. Viņi bija redzējuši, kā Jēzus vienkārši apsauc vētru, milzīgi vētru, un vienkārši viņš pasaka stop, un vētra vienkārši beidzās, un viņi bija redzējuši, kā ir cilvēks, kuram nav acis, un Jēzus vienkārši uztais viņam acis, un viņš kļūst redzīgs, un viņi bija redzējuši, kā ir paralizēts cilvēks, kurš vispār pakustēties nevar, un Jēzus viņam saka celies, un viņš vienkārši saka dancot un iet mājās, un tā. Kā ir iespējams, ka šie mācekļi, tad, kad Jēzus tiek arestēts, aizlaižas lapās. Un tad, kad viņš ir krustā sists un nomiris, un pie viņiem atnāk sievietes un saka, viņš ir augšām cēlies, šie mācekļi netic.
Mēs lasām, piemēram, Lūkas evaņģēlī noslēgumā, ka viņi iet pa Emau, no Emaus vai ne, vai uz Emaus, atvainojos, vai ne, iet tajā ceļā, un viņi tur satiek Jēzu, un Jēzus saka, kas te notiek ar jums? Un viņi saka, nu, redz, ka te notika tādas lietas. Un viņi saka, un mēs domājām, ka viņš ir Mesija. Bet nē, viņš nav. Mums te kāda sieva saka, ka viņš ir augšām celis, bet mēs taču zinām, ka augšām celšanās nav. Mēs taču zinām, ka tas nav iespējams. Paklausies, bet tu biji redzējis, kā Lācars iznāk no kapa apsaitēts. Kāpēc tu netici, ja tu esi redzējis to? Kā tu vari neticēt? Ka ir iespējama augšām celšanās, ka Jēzus var būt augšām celies, ja tu esi to redzējis entās reizes. Kā tu vari domāt, ka viņš ir Mesija, ja tu esi gājis pa ūdens virsu? Kā tu, Pēteri, vari, labi, ok, tu nezini, tu samulsti kaut kā, tu pasaki, ka tu nezini, kas ir Jēzus nākamajā mirklī. Tu raudi, jā, iedziedās gailes, viņš raud, viņš nožēlo, viņš raud. Jēzus ir krustā, kur tu esi, Pēteri? Kur tu esi? Tu paga, tu tā kā nožēloji, bet kur tu esi? Nē, tur nav neviena. Tur nav, tur ir sievietes. Nu, it kā Jānis arī, jā. Bet pārēji, kur tu esi? Šeit atkal ir viena pretruna, mīļa draugi. Jo redziet, tie cilvēki, kas piemēram pāris gadsimtus vēlāk, Jēzu nemaužam nebija redzējuši, kuri nekad nevienu dienu nebija bijuši ar viņu kopā, kuri iespējams nekad savā dzīvē nebija redzējuši, ka cilvēks augšām sevis no nāves, kuri nekad nebija redzējuši nevienu no Jēzus brīnumiem, ne vētru apsaukšanu, ne ūdens staigāšanu. Viņi bija gatavi atdot savu dzīvību, tad, kad viņiem vajadzēja tikt izbarotiem lauvu priekšā. Paga. Tie, kas nebija to visu redzējuši, ticēja tā, ka bija gatavi atdot savu dzīvību, jo zināja, ka ar to nekas nebeidzas un ka Jēzus ir Mesija un viņi iet, ja tā drīkst tik taisā ceļā uz debesīm. Bet tie, kas bija redzējuši, tie nebija gatavi. Un tikai tad, kad pār viņiem bija nācis svētais gars, tikai tad, kad citiem vārdiem sakot, viņi jau ilgu laiku bija pēc Jēzus augšām celšanās tur, kaut kā tur mēģinājuši saprast, kas tas viss ir un lūgušies un tā. Un tad vienā brīdī, jā, vienā brīdī pār viņiem nāk atskārsme. Viņiem vienā brīdī gars atklāja, kas Jēzus ir. Un viņi ir gatavi mirt. Tā vismaz leģenda saka, lai gan pašā jaunajā darībā mums, protams, nav ļoti skaidri aprakstīts viņu nāvi, izņemot varbūt tur Stefans, kurš starp citu nav redzējis Jēzus. Kā tas ir iespējams? Un ziniet, es ļoti atvainojos, bet es domāju, ka tas ir tāpēc, ka tie Jēzus brīnumi bija tādi, kādus mēs mēģinām šajās Bībeles studijās viņus attēlot. Jo tie ir brīnumi, kuri neliek tev ticēt, kuriem, lai tu viņiem noticētu, lai tu viņus satvērtu, lai viņi tev sāktu kaut ko nozīmēt. Tev ir nepieciešams gars. Tev ir nepieciešams piedzīvot, ko tas nozīmē, ka tu skaties uz savu dzīvi ar citām acīm. Tad, kad tu skaties ar svētā gara acī, tad tu redzi, tad tu tici, tad tu saproti. Bet kamēr tev šī gara nav, tu skaties virsū un saki, nu, kas te tur? Nu, dalīties ar groziņiem, nu, tas taču nekas nav. Nu, kas te tur iet pa ūdens virsū, respektīvi vienkārši pārskatījās mācekļi, nu, tas taču nekas nav. Nu, kas te tur? Ja tie brīnumi būtu tik naturāli, tad tas būtu pilnīgi otrā. Tad pirmie mācekļi nekad Jēzu nepamestu. Un varbūt tās nākamās paaudzes tur ar grūtībām mēģinātu pievilkties klāt. Pie tās pārliecības, kāda ir tiem cilvēkiem, kas to redzēja. Bet šeit tas ir otrā. Tie, kas bija redzējuši, bija šauba pilni. Tie, kas bija redzējuši, tiem vajadzēja šo svētā gara pieskārienu, lai viņi varētu
kļūt par Jēzus lieciniekiem līdz pasaules galam. Bet tie, kuri bija dzirdējuši un uzbūvējuši no šiem brīnumiem, sev ērtu vīziju. Tie ticēja. Tāpēc, ka viņi ticēja tā, kā Jēzus laikā jau ticēja, piemēram, tie paši nezinu, farizeji vai ne, ka lūk, tāpēc nāvs dzīve ir tāda un tāda, un tu nonāci tur tā un tā, un līdz pat mūsdienām. Vai ne? Ja tu, piemēram, esi islama kaujinieks, tad tu tici, ka ja tu uzspridzināsi sevi kopā ar neticīgajiem, tad tu nonāksi debesīs. Un ticiet vai nē, bet vienu brīdi, kamēr viņus nevarēja kaut kā izķert, tad ebreji dažkārt autobusos ņēma līdz speciālu cūkas gaļu savos čemudānos. Tāpēc, ka nu, saskarties ar cūkas gaļu ļoti liela nešķīstība, un ja tu sprāksti pa gaisu, tad var gadīties, ka kāda no tavām ķermeņa daļām saskarās ar cūgaļu, un tad tev nekādas debesis nespīd. Un kārtīgs spridzinātājs vairs nav tik ļoti drošs, vai viņam ir vērts uzspridzināt sevi, jo taču ne jau tu vienkārši gribi aiziet bojā, tu gribi nokļūt debesīs pie savām 70 jaunavām. Respektīvi, jūs saprotat, ko es gribu teikt. Jūs nesaprotat ne rakstus, ne Dieva spēku, Jēzus saka. Tāpēc ir šīs pretrunas. Tāpēc vieni kaut ko apgalvo, un otri kaut ko izsmej, un vieniem neiet kopā kaut kas, un otriem kaut kas neiet kopā. Un tas ir tas pats, kas šodien ir. Ja mēs ņemam Jēzus brīnumus ļoti naturālās kategorijās, tad, protams, visi racionāli domājošie cilvēki momentāts ir tās kā pret sienu. Viņiem ir pilnīgi skaidrs, ka jūs vienkārši kaut ko mums stāstat. Jo mums ir jāsaprot, ko šie stāsti nozīmē. Un mums ir jāsaprot, kas un kāds tajā visā atklājas Dievs, vai kur tad ir tas Dievs spēks. Šai gadījumā tas ir jautājums par augšāmcelšanos. Es jums saku pilnīgi godīgi, man nav skaidrības par augšāmcelšanos. Man nav skaidrības, kā precīzi Jēzus to mācīja saviem mācekļiem. Man ir skaidrs, ko vēlāk par to ir ticis mācīts, bet arī ar milzīgajiem lielajiem baltajiem plankumiem. Proti, tiek mācīts, ka tā tad kristietība apgalvo, ka cilvēka dzīve nav divdaļīga, dzīve un dzīve pēc nāves, kā tas ir lielākajā daļā reliģija, bet ka trīsdaļīga, tā tad cilvēks dzīvo, tad viņš nomirst, viņš nonāk kaut kādā starpstāvoklī, un pēc tam ir augšāmcelšanās. Un augšāmcelšanās lielāko tiesa tiek skaidrota naturalistiski, bet tiklīdz tiek uzdot jautājumu, tā uzreiz, ops, tas ir kaut kas, ko mēs nespējam izskaidrot. Tas ir kaut kas, kas ir tikai Dieva ziņā. Tad jautājums ir, kāpēc tu to apgalvo, ja vienlaiks tu neesi gatavs par to apgalvo to pastāvēt. Ā, tāpēc, ka ir rakstīts. Bet stop. Tas, kas ir rakstīts, ka ir augšāmcelšanās. Daudz, daudz mazāk ir rakstīts, kādā veidā šī augšāmcelšanās notiek. Piemēram, apostols Pāvils vienā no savām vēstulēm saka, ka ir fiziska miesa un ir garīga miesa. Mirst fiziska miesa, augšāmceļas garīga miesa. Un atkal, vai ne? Aha, garīga miesa, tā tad mēs uzreiz zinām, kas ir garīga miesa. Nē, mēs to nezinām. Un savukārt, ja mēs iedomājamies, ka garīga miesa ir fiziska miesa tikai caurspīdīga, tad mēs arī nesaprotam, ko nozīmē garīga miesa. Citiem vārdiem sakot, Jēzus saka, mēs ar nāvi tiešām nebeidzamies. Cilvēks nebeidzās ar nāvi. Šādā nozīmē augšām celšanās ir absolūti patiesas koncepts. Bet tas veids, kā mēs kādreiz par to domājam, nu tur gan mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgi. Cik daudz tajā ir tas, ko mēs tiešām lasam, pie tam lasam no uzticamiem avotiem. Cik daudz mēs tajā saprotam, ka šajos uzticamajos avotos ir teikts, un cik daudz tur ir mūsu fantāzijas, kuras beigās pašas neiet kopā. Ja? Jo redziet, ja es augšām celšos, 33 gadu vecumā, pieņemsim. Nu, piemēram, vai ne? Nu, Jēzus vecumā mēs visi augšām celsimies, pieņemsim. 33 gadu vecumā es vēl, piemēram, ļoti daudz ko nezināju no
no dzīves, no tā, ko es šobrīd zinu un ko es piedzīvojis esmu. Un droši vien vēl es gribu cerēt kaut ko, es sapratīšu vēl uz priekšu. Pagad, tad es 33 gados piecelšos ar visu to zināšanu, kas man bija līdz galam. Bet paklausoties, tur es piedzīvoju arī virkni traumas, virkni visādas negatīvas lietas. Es varbūt pazaudēju savus ideālus pa brīžiem. Nu, vismaz daļēji, vai ne? 33 gados es biju stipri varbūt tāds skaidrāks savos viedokļos. To man neatņems. Mēs sākam fantazēt. Mēs sākam fantazēt. Jūs maldāties. Un šeit tas maldīšanās, tad citu latviešu valodā ir ļoti labs vārds. Varētu sacīt, no jūs vienkārši nesaprotat, jūs kaut kā, jā, nezināt. Bet maldīties, tas ir ļoti labs vārds, mēs maldāmies, mēs staustāmies tumsā. Un tāpēc mēs nesaprotam, tāpēc mums ir jautājumi. 30. Pants nāk ar šoku, un latviešu valodā viņš ir iztulkots beidzot pareizi, par ko ir milzīgs prieks. Tie, kas augšām cēlušies, Nec prec, nec tiek precēti, bet ir kā inģeļa debesīs. Kas šeit ir? Āķis? Laiks. Tie, kas augšām celsies, netiks neprecēti, precēs. Nē, tie, kas augšām cēlušies, viņš lieto tagadnes formu. Protams, varētu teikt, tā ir tikai izteiksmes forma, bet tas neiet īsti kopā ar nākamo. Viņš saka, vai tad jūs neesat lasījuši, ko Dievs jums ir teicis par mirušo augšām celšanos? O, ļoti interesanti, ko Dievs ir teicis. Un šeit Jēzus atsaucās uz saduķejiem nozīmīgo toru. Tā ir pirmā Mozes grāmata, un arī, protams, otrā un visas pārējās, kur ik pa brīdim šajos lielajos stāstos, it īpaši jau pie Mozes un tā tālāk, kur tauti iet laukā no Ēģiptes verdzības. Kā identifikators tiek lietots, Dievs saka, es esmu Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Dievs nav mirušo, saka Jēzus, bet dzīvo Dievs. Un šeit man jāatzīst, ka mana spēja jums to visu izskaidrot sasniedz savas robežas, jo Man ir iekšēja sajūta. Es varu mēģināt jums viņu nokomunicēt, bet iespējams, ka jebkuri mani vārdi var tikt pārprasti un var jūs iedzīt kaut kādā neskaidrībā un varbūt atņemt jums kaut kādas cerības vai vēl kaut ko. To visu es negribu darīt, jo, kā jau es sākumā teicu, vai pavidam, ka man nav skaidrības tādas, ka es varētu teikt, es zinu, kā tas viss izskatīsies un kā tas viss būs. Ja? Jo es vairāk tur paļaujos uz to, ka Dievs, kas mūs ir radījis, zina, ko viņš ar mums dara, un man ir svarīgi saprast, ka mana dzīve nebūtu nebeidz tumsā un ar neko, bet viņai ir šī viņas nākotne, šī viņas vieta, tā man jāsaka, nākotnē, kuru Dievs veido. Bet tā man izjūta šeit ir tāda, ka Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs, Jēkaba Dievs, Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs, ka tas arī ir tagadnes apgalvojums. Nu, kā jau arī valodnieciski tas nozīmē. Respektīvi, Jēzus grib sacīt, ka Abrahams, Izaks un Jēkabs nav miruši, bet ir dzīvi. Jo Dievs ir dzīvs. Tas lielais avots, kas viņus ir veidojis un radījis, ir vēl ar vien tas pats. Un mēs visi esam šī viena avota izpausmes un šī viena avota ieceras, Un šīs ieceras vienkārši konkrētos brīžos realizējas, kā mēs esam runājuši. Un tas, ka viņas ir realizētas, nenozīmē, ka viņas ir aizmirstas, nevajadzīgas, nebūtīgas un tā tālāk un tā joprojām. Bet tas vienkārši nozīmē, ka mēs vairs neesam tai vienā veidolā. Jā, mēs tādā ziņā esam nomiruši vai tie, kas ir pirms mums bijuši, ir nomiruši. Bet mēs esam vienā citā veidolā. Augšām cēlušies, pamodušies kādā citā realitātē. Un šeit, protams, ir slidens ledus, tāpēc, ka mēs varam to visu uzreiz saprast tajās helēņu kategorijās. Pirmkārt, iedomāties, ka viņi ir attaisījuši durvis vienkārši iegājuši citā telpā, tur tagad viņi turpina savus attiecības kārtot un turpina tur varbūt labas un netik labas lietas darīt. Iespējams, ka ne tas ir tas stāsts, ka viņi tagad kaut kur tur vienkārši tādā veidā turpinās. Un otrs variants ir, ka mēs varam pataisīt to par ļoti tādu abstraktu, vienkārši valodu, kurā mēs pasakam precīzi neko.
Tāpēc es saku, man ir ļoti grūti jums izskaidrot to manu izjūtu. Un tā mana izjūta ir tāda vēlreiz. Ka tad, kad cilvēks ir nodzīvojis šo dzīvi, viņš, kā arī Bībeles, tad cik to saka, viņš atgriežas Dievā. Viņš atgriežas tajā Dieva sirdī, tajā, kas Dievs ir. Ar visu šo dzīvi. Nevis tikai ar pēdējo mirkli, nevis tikai kaut kādām atsevišķām epizodēm, bet ar visu šo dzīvi. Un tieši tas, ka mēs zinām, ka Dievs mūs atcerās, ja tas, ka mēs zinām, ka mēs esam daļa no šī viena, ir tas iemesls, kādēļ mēs varam droši sacīt, ka mūsu dzīve nepazūd. Un jā, kaut kādā ziņā cilvēks nav vairs fiziski mūsu vidū, bet pavisam noteikti viņš nav arī beidzies tādā ziņā, ka viņa dzīve tagad ir izzudusi, vai viņš pats, vai viņa apziņa ir kaut kādā veidā pilnīgi absurdi par to domāt, ka viņa būtu kaut kā, ka viņai būtu kāds turpinājums. Tā tas nav. Un man šķiet, ka tas ir tas, ko Jēzus mācīja. Man liekas, ka tas ir tas, ko viņš saviem mācekļiem mēģināja rādīt. Viņš mācīja viņiem, ka cilvēks nebeidzās ar savas dzīves fiziskajām robežām, bet viņš to nedarīja tajos vienkāršajos terminos, kā to bieži vien mazliet pagānismi ietekmēti cilvēki mēģina par to iedomāties. Ja? Nu, tātad, nekas, cilvēks turpinās, vēlreiz atkārtoši, tātad viņš vienkārši turpina dzīvot pa vecam. Viņš turpina, nu tikai kaut kādā citā, kā jau teicu, citā stāvā viņš ir uzbraucis. Negluži tas. Cilvēks turpina savu dzīvi pavisam citā veidolā. Un tas, ka kādā brīdī mums būs atkal iespējams redzēt, un piedzīvot citam citu un šo pasauli, un līdz ar to arī priecāties par to, kas viss ir noticis. To man nav nemaz tik grūti iedomāties, jo šķiet, ka cilvēka apziņa, tas ir kaut kas absolūti mīklains, un mūsos viso šī apziņa ir ļoti līdzīga, varbūt pat vien un tāpat. Bet kā jau teicu, es apzinos savas robežas. Bet šeit es gribēju jums tikai likt pie sirds tātad, ka Jēzus... Iet ļoti interesantu vidusceļu. Viņš neiet naturālistisko ceļu. Viņš saka, tie, kas ir augšām cēlušies, nedz tiek precēti. Nu, zin kā, varbūt tam septītajam brālim, kurš tur ir vienu brīdi tikai to sievu bijis, viņam varbūt tur debesīs kāda cita iepatīkās. Zin kā, nu, nē. Tā nav tā sfēra. Jēzus saka, tas ir kā eņģeļi debesīs. Paklausies, ja augšām cēlušies ir kā eņģeļi debesīs, tad padomāsim, kāda ir eņģeļi debesīs. Un tad aizmirsīsim visu tās naturālistiskās schēmas par augšām cēlušanos. Nu, būsim tad konsekventi. Tas ir pestītājs, kurš mums saka, ka augšām cēlušies ir savādāki nekā fiziskie ķermeņi, fiziskā ķermeņa esoši. Tāpēc šie teksti ir domāti tam, lai mēs saprastu, ka spēt par pēcnāves dzīvi patiesi garīgās kategorijās, nu tātad gara, īstajās gara kategorijās domāt var tikai tāds cilvēks, kurš ir ļoti lielā mērā iemācījies un spējīgs par šīs zemes dzīves lietām domāt garīgās kategorijās. Un garīgās kategorijas nenozīmē, ka ir fiziskais tikai kaut kāds cits līmenis. Garīgais ir kaut kas cits. Lūk, piedošana, bet vēlreiz atgriežīšos atpakaļ pie mūsu piemēra par 5000 paēdināšanu. Vienkārši šo svētdienu arī bija teksts tieši par to, lai mēs to pārdomātu no dievkalpojumā. 5000 paēdināšana. Fiziskā nozīmē. Tātad viens variants sacīt, Jēzus vienkārši radīja ceptas zivis no nekā. Jau ceptas gatavas iešanai. Nu, taču jēlas nedalīt. Tātad ceptas ar taukiem, smuki ar sālīti, iesālītas un tā tālāk. Viens variants. Un ja tas nav tas, tad vispār tam nav nekādas vērtības. Tad tas viss ir meli. Jo vienīgais brīnums ir ceptas zivis. Viens variants. Otrs variants ir sacīt. Ja tās nebija ceptas zivis, ja viņi vienkārši dalījās, tā tur nekas nav. Tas vispār tad nekas nav. Es atļaušos apgalvot abos gadījumos, mēs esam akli iepratīgi garīgiem līmenī. Jo garīgajā līmenī tur tiešām notika mesiāniskais mielasts.
Tur garīgajā līmenī notika brīnums. Tur cilvēku sirdis atvērās. Tur bija tas spēks, kas ir spējīgs visu pasauli mainīt. Ja? Un tas, kurš redz šo līmeni, tas redz arī to, kādā veidā Abrahams un Izaks un Jēkabs nebūt nav miruši. Nebūt nav kaut kādi, viņu nav. Nē, viņi ir pie Dieva labās rokas. Nu labi, tur ir Kristus. Viņi ir pie Dieva tajā visaugstākajā mīlestībā. Bet es jums ļoti, ļoti iesaku. Nesāksim ar pašām augstākajām lietām. Jo tur mums ir vislielākā tendence, ka mēs nolaužam mazliet kaklu ar to, ka mēs tur pārāk ietulkojam gan savu zināšanu, gan savus pārpratumus. Bet sāksim ar tām mazajām lietām. Kā Jēzus sacīja, ja mēs ticēsim viņam tajās zemes lietās, kad viņš runā par zemes lietām, tad mēs varēsim ticēt arī viņam, kad viņš runās par garīgajām lietām. Un tāpēc cilvēks, kurš ir nodzīvojis savu dzīvi, ar visu savu dzīvi ir augšām celies un augšām cels sirds. Ar visu savu dzīvi viņš ir Dieva sirdi. Un tieši tur ir tā mūsu nākotnes arī. Jo kāpēc? Tāpēc, ka, mīļie draugi, mēs šeit šajā pasaulē parādījām, tāpēc, ka mēs iemiesojām Dieva ieceru. Lūk, mēs pārprotam rakstus tik bieži, mēs pārprotam Dieva varenību tik bieži. Mēs varenību ņemam naturāli, rakstus ņemam burtiski, vai gluži otrādi, atmetam rakstus un atmetam garu. Un tad, protams, mēs paliekam pie sasistas silas. Tad ir tā, ka nekam nav jēgas un nekam nav nozīmes. Bet saņemt svēto garu, dzīvot šajā garā, satvert, kas ir gars, kas ir tas veids, kā tu redzi dzīvi savādākām acīm, nu, tas ir tālākā evaņģēlija teksta uzdevums un, protams, arī visas tālākās kristīgās dzīves uzdevums. Un tad mēs varam atgriezties atpakaļ un redzēt to, ko šis teksts īstenībā grib mums pateikt. Ja? Bet es vēl pašā noslēgumā gribu mazliet iešaut sev kājā un teikt, ka, protams, ņemiet nopietni to, ko es saku, ka es nezinu, kā notiek augšanas. Un tas nozīmē to, ka mēs arī nevaru pateikt, ka tas nav tā, kā es iedomājos, kā tas naturālistiski varētu būt. Kas es esmu, lai to pateiktu? Bet es tikai mācos no tiem Jēzus brīnumiem. Es mācos no tā, ka Jēzus tālākie sakotāji šajos brīnumos redzēja ļoti melnbaltas skaidras ainas. Un viņi ticēja, un viņiem visu to bija pilnīgi skaidrs. Bet tie tuvākie mācekļi redzēja nianses. Un iespējams, ka tieši tie tuvākie mācekļi īstenībā piedzīvoja, ko nozīmē sekot Kristumu un ko nozīmē tā debesu valstības celšana. Jūs varbūt būsiet ļoti pārsteigti, bet es gribētu to uzsvērt, ka tieši tie mācekļi, kuri vienā brīdī bija gatavi paslēpties lapās, jo tas Jēzus bija pārāk cilvēcīgs. Un varbūt tiešām mēs kļūdījāmies. Varbūt tiešām mums tikai likās, ka viņš ir Mesija. Mums tā vien brīdi jau sāk likties, ka jā, visus to viņa dzīves notikumus varētu tā skaidrot, ka tur gars izpaužās. Bet tā viņa krusta nāve, nu liekas no ārprāts. Nu, tas viss ir novedis vienkārši pie tā, ka viņš ir iznīcināts. Un trešā dienā, un daži vēl vēlāk, šie mācekļi saprot, Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs, Jēkaba Dievs, Jēzus Dievs. Nav miršu, bet dzīvo Dievs. Un ja tad tu esi gatavs atdot savu dzīvību, saprotot, piedzīvojis garu, nevis fantāzijas, bet garu, reālajā dzīvē. No tad tu esi stūraknis tajā, lai pasauli tiešām mainītos. Bet kamēr tu tici pasakām, vai dieniņ, pasauli ir pilna ar cilvēkiem, kuri ir atdevuši dzīvību pasaku dēļ. Komunisma dēļ, nezinu, visādu, teiksim,
jocīgu pārliecību dēļ, savas dzīvības atdevuši, citu dzīvības atdevuši. Bet reālajā dzīvē nevienmēr ir spējīgi to garu vispār ieraudzīt. Bet ja tu to redzi, un tik skaidri to redzi, ka tu gribi tam piederēt līdz galam, tad tu esi instruments Dieva rokā. Nu, es ceru, ka man izdodas mazliet kaut vai jūs vismaz ievadīt šajā savā izpratnē un izjūtā par to. Bet paiesim vēl bišķi uz priekšu. Vēl divi īsi fragmenti, 34. Uz priekšu panti. Bet farizeji padzirdējuši, ka viņš saduķējus ir apklusinājis. Starp citu, jā, vēl, vai ne, interesanti, ka ne jau saduķēji. Saduķēji tur, iespējams, tā arī vispār nesaprot, par ko viņš tur runā. Bet cilvēki saprot, ka viņš kaut kā tā neparasti skaidro tās lietas. Un iespējams, ka viņi nesaprot uzreiz tādā ziņā, ka vau, tas ir, kas ir augšāmsaši. Viņos arī ļoti aptuveni nojausmi, jo es neesmu droši, mīļa draudz. Vai cilvēks var saprast, ko Jēzus teica, ka pēc augšāmcelšanās mēs esam kā eņģeļi debesis. Kurš tad nezina, kādi ir eņģeļi debesis? Tu loģiski. Mēs taču visi zinām, kādi ir eņģeļi debesis. Ak, tad tā tas ir. Skaidrs, tagad mēs visu zinām. Protams, ka nē. Bet Jēzus mums ir iedevis kaut kādu garšu. Tāpat viņš ir teicis, Abrahāms, Izaks, Jākabs, dzīvais Dievs. Viņš mums ir iedevis kaut kādu garšu. Un cilvēki to noķer. Bet nu labi. Farizeji padzirdējuši, ka viņš saduķējis ir apklusinājis, jo tiem vairs nav ko teikt. Sapulcējās vienkopus. Pirmīt viņi sūtīja savus mācekļus, tad ir pie Jēzus ar to denāriju, ja? Ne, bet ar to jautājumu par ķeizara nodevu. Tagad viņi paši sapulcēs. Tad viens no viņiem likuma zinātājs Jēzu izaicinādams, šeit Matejs tātad sagatavo to vidi, viņš jautāja skolotāju, rabī tātad, kurš ir pats nozīmīgākais bauslis bauslībā? Un mēs varētu teikt, baigi normāls jautājums. Mēs esam ļoti pieraduši, ka visas lietas ir tādas hierarhiskas, vai ne, ir svarīgākas, mazāk svarīgas, mēs visu varam tādās schēmās un līmeņos un stāvos salikt. Bet jau Jēzus laikā un pavisam noteikti pēc tam. Šie ebreju skolotāji, it sevišķi farize, cīnījās par to, ka lielos baušļus, vismaz viņu laikā, nāves soda draudu dēļ, lielos baušļus jau cilvēki pildīja, tādās lielās lietās. Nav jau tā, ka briesmīgi tur slepkavotu vai ne briesmīgi tur, zini, laupīt un tā tālāk. Tie lielie baušļi. Tur tā kā nav tāda ļoti liela strīda. Kaut vai pa visiem 10 baušļiem nav īpaša strīda. Bet ir visādi tādi sīki bauslīši. Ko tur drīkst un ko tur nedrīkst un kā tur var darīt un kā nevar darīt un ko varēst un ko nevarēst un tā tālāk. Un šo farizeju izpratni bija, ka viena no mūsu kļūdām, kāpēc mēs esam okupēti un kāpēc Dievs mums nesūta glābēji, ir tas, ka mēs tos mazos baušus esam atstājuši novārtā. Tāpēc šis jautājums ir mega provokatīvs, jo viss, kas bauslībā ir sacīts, ir vienlīdz svarīgi. Tas, ka man liekas, ka tas nav svarīgi, jo tur ir sacīts nevāri, tur kazlēnu mātes pienā. Vai ne? Kas tas ir salīdzinājumā ar tev nebūs nokaut? Vai kaut vai tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā? Tāds salīdzinoši mazāk nozīmīgs balsas. Vai nebūs ēst dzērves, vai nebūs ēst cūku galu galā. Cūkas nedrīkst ēst, jūs taču zināt, tā bauslībā tā ir sacīts. Jā, akal visi tie tradicionālis. Tad nē, to cūciņus. Bet... Nē, to mēs atceramies, ne cūciņus varējais, bet to blakus esošo balsu, to gan mēs ņemsim ļoti naturāli. Stop. Tas bija jau toreiz farizējiem skaidrs, ka mums ir tendence gradēt baušus. Bet principā, ja visiem šiem likumiem autors ir Dievs, tad tam ir jāpakļaujās identiski, visos līmeņos. Respektīvi, kā lai pasaka, ir taču pilnīgi vienalga, vai ķēniņš ir sacījis pavēli numur 3 vai pavēli numur 233. Visas viņas ir ķēniņa pavēles, viņas visas ir absolūti identiski svarīgas. Un tas ir iemesls vēlreiz, kāpēc Dievs nesūta mesiju, ka mēs tos tās mazās pavēles ignorējam.
Un tagad ir šis provokatīvais jautājums, jo no vienas puses viņš izklausās ļoti tāds, nu, uz ko varētu tā kā iekrist mazliet un kur varētu tagad sacīt it sevišķi cilvēku priekšā. Nu, mācītāji, nu kas ir svarīgākais no baušļiem? Nu, kas tad ir tas nozīmīgākais no baušļiem? Nu, varētu likties, ne, ja cilvēks pateiks, es nezinu, nu, tad viņš nesaprot, vai viņš pateiks, es nav svarīgāk. Tad tur baigi jāizvēršās. Tāpēc ir šis provokatīvais jautājums. Jo, lai ko Jēzus atbildētu, lai kuru bausli viņš izceltu, varētu nolikt pretī kaut ko citu un teikt, vai tad tas ir mazāk svarīgs, vai tas sabata bauslis ir mazāk svarīgs, vai tad, nezinu, tev nebūs nokaut, ir mazāk svarīgs par pirmo bausli. Nē, viss ir svarīgi. Jēzus atbildēja, mīli kungu, savu dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bauslis. Bet otrs tam līdzīgs ir. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Šie divi baušļi ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. Tas, ko Jēzus izdara citiem vārdiem sakot, viņš nenosauc vienu no baušļiem. Viņš saka, tu man jautā pēc principa. Tu man jautā, kas ir svarīgākais princips. Es to pateikšu. Mīli Dievu. Tas ir pats svarīgākais. Un mīli savu tuvāko. Tas ir līdzvērtīgi. Tajos baušļos ir salikt kopā visu bauslību un visu pravēršu. Un tanī mirklī, jūs saprotat, kas notiek. Jēzus nevis nosauc vienu no vecās derības likumiem. Ceturtajā mūsu grāmatā, tajā un tajā nodaļā, tajā un tajā pantā. Bet viņš piedāvā šos divus lielos principus. Simetriju starp Dievu un cilvēku. Un kāpēc šī simetrija pastāv? Tāpēc, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības. Līdz ar to lūdzu atcerēsimies, ka tas, kā mēs attiecamies pret cilvēkiem, ir vienlīdz svarīgi, kā mēs attiecamies pret Dievu. Šodien pat es Facebookā atkal skatījos, kā kādi cilvēki stāst. Ka Dievam ir jāklausa nevis cilvēkiem, ka ir jābūt gatavam ar visiem saiet naidā un tā tālāk, lai tikai Dievam klausītu. Bet tā nav taisnība. Ja tu saiet naidā ar visiem cilvēkiem, tu nevari klausīt Dievam. Tas vienkārši nav iespējams. Tas ir pēc definīcijas nepareizi. Vai nu tu mīli Dievu un līdz ar to pēc Dieva līdzības radīto cilvēku. Jeb arī tu nemīli Dievu un nemīli arī to cilvēku. Un iespējams, šeit es neatkal nemācēšu pateikt, bet iespējams, ka viens no āķiem, kāpēc farizēju šo Jēzu jautā, ir tieši tas, ka viņi ir dzirdējuši, ka Jēzus liek milzīgu akcentu uz cilvēku attiecību. Un viņiem gribas paprovocēt, vai tad tiešām tās attiecības ir svarīgākās. Un šeit ir atkal atsauce atpakaļ uz to, kas notika diskusijā par nodevu naudu, atcerieties, kā attēls tur ir. Tur ir ķeizara attēls, nu tad dod ķeizaram, kas pieder ķeizaram, un Dievam, kas pieder Dievam. Kas pieder Dievam? Cilvēks. Tu nevari sacīt, ka tu mīli Dievu, ko tu neesi redzējis, ja tu ienīsti prāli, ko tu esi redzējis, saka Jānis, tātad viens no Jēzus mācekļiem savā vēstulē. Un šo mums vajadzētu atcerēties. Tas, tāp citu princips, ir jau vecajā derībā. Jau taisa pašā Salamana pamācībās mēs atradīsim vairākas vietas īstenībā, kur tiek norādīts tas, ka ja kāds cilvēks nav labās attiecībās ar citiem cilvēkiem, tad lai viņš nedomā, ka viņš ir labās attiecībās ar Dievu. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir radījis šo cilvēku. Ar to netiek teikts, ka mums nevajadzētu nekādā veidā spēt, piemēram, tur pateikt, ka kaut kas no tā, ko cilvēks dara, mums nav pieņemams. Nē, mēs varam nobilt savus robežus, mēs varam izteikt savu viedokli, mums to vajag darīt. Bet tikai nepretstatīsim ticību Dievam iepratī mūsu attiecībām ar cilvēku. Tāpēc, ka Jēzus sacīja, ka faktiski Dieva valstība ir mūsu vidu. Nevis starp mums un Dievu. Viņi ir mūsu vidū. Respektīvi stāsts ir par to, ka nevis es eju pie Dieva prom no šīs skarbās pasaules, no šiem te visiem ārprātīgi izvirtušajiem cilvēkiem. Labi, ka es tāds svēts, es vēl turos, es vēl kaut kur.
tas stāsts ir pilnīgi pretē. Ja tu gribi piedzīvot Dievu, tad ienes Dievu valstību savās attiecībās ar cilvēkiem. Tad, kad tu būsi atradis vienu brāli, vai mantojis brāli, kā Jēzum patīk teikt, tad arī tur Dievs būs tev tu. Mēs mīlam sevi. Jēzum nav tā sajūta, ka mēs tā ļoti fundamentāli sevi nemīlam. Tas ir vēlāka, tā ir vēlāka parādība. Tā ir mūsu parādība, mūsu laikmetā cilvēki tiešām ir ļoti bieži spējīgi sevi briesmīgi nicināt. Un tā ir problēma pat par sevi. Jēzus laikā, acim redzot, tas nebija tik izteikti vēl. Un tāpēc viņš nerunā par to, ka vispirms jāmīl sevi un tad jāmīl tuvākais un tad Dievs. Viņš to saka, ka tā kā tu mīli sevi, respektīvi tā kā tu māki parūpēties par sevi, tā attiecies arī pret citiem cilvēkiem. Kā tu gribi, lai attiecās pret tevi, tā tu dari citiem cilvēkiem. Un tajā tu būsi gan cilvēkus mīlējis, gan arī Dievu mīlējis. Jo šie divi bauši, no kuriem pirmais ir mīlēt Dievu. Jā, šie divi bauši ir komplekts. Jo reāli tas otrais bauslis ir tas, caur ko mēs to pirmo īstenojam. Un Jēzus saka, ka šo bauši pamatā ir bauslība un praviešu mācība. Un to viņš saka farizējiem. Un mēs esam mirklīt atpakaļ. Atceraties, kur ir stāstījis starpības tarp farizējiem un saduķiem. Tātad farizēji tic tam, ka bauslība plus pravieši ir Dieva vārds. Un šādā nozīmē viņi bija progresīvāki. Vēlreiz atkārtoši. Viņi spēja šo Jēzus mācību saprast. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja jūs rūpīgi palasīsiet vecās darības praviešu grāmatas, jūs redzēsiet, ka tur visu laiku ir šis motīvs. Jā, jā, protams, pravieši ir satraukti par to, ka mēs atkāpjamies no Dieva, skaidrs, bet, ja jūs rūpīgi lasat lielos un mazos praviešus, tur viss cauri ir runa par to, ka mēs esam netaisnīgi, mēs esam atmetuši cieņu pret atlaitnēm un bāriņiem, mēs tur varas darbi klājas uz varas darbiem, un tas ir jāmaina. Jo savādāk ar mums ir cauri. Tie bija pravieši, kuri aicināja uz sociālām reformām, uz to, lai mēs cilvēciskās attiecības turētu lielākā cieņā un godā. Un tad, kad tas būs, tad arī mēs būsim izpildījuši to, ko īstenībā Dievs grib. Jo Dievs ir pārāk liels, pārāk no savā ziņā priekš mūsu prāta neaptverams. Lai mēs varētu sacīt, nu, mēs tā kā viņu mīlam, bet tie pārējie mums vienalga. Tāpēc, ka tie pārējie ir viņa darbs. Un Dievs tevi ir daudz tuvāk tajos citos cilvēkos, nekā tavās iedomās. Jo iedomas bieži vien ir vienkārši fantāzijas. Bet cilvēki un pasauli ir reāli un īsti. Un atkal mēs nākam atpakaļ pie tā, cik ļoti no svara, ir nevis tas, kas būs pēc nāves, bet tas, kas notiek pirms nāves. Tā dzīve, kuru mēs šobrīd dzīvojam. Nu, un visbeidzot, lai mēs vienkārši tiktu nākamajā reizē jau pie 23. Nodaļas, kas būs daudzu interesantu atziņu pilna. Noslēgumā viena provokācija no Jēzus puses. Tad Jēzus jautāja farizējiem, kas bija sapulcējušies. Nu, tagad Jēzus viņiem tā kā kontra jautājumu uzdod. Nu, kā jūs domājat? Ko jūs domājat par Kristu? Kā dēls viņš ir? Viņam atbildēja, nu, Dāvida dēls. Nu, skaidrs, Dāvida dēls. Viņš tiem jautāja, bet kā tad Dāvids viņu garā sauc par kungu? Sacīdams, kungs sacīja manam kungam, sēdies pie manas labās rokas, līdz es tavus ienaidniekus nolieku tev par kājsolu. Tas ir citāts no 110. Psalma sākuma. Ja Dāvids sauc viņu par kungu, kā viņš var būt tā dēls? Un neviens nevarēja viņam nekā atbildēt, nedz arī uzdrīkstējās kopš tās dienas viņam kaut ko jautāt. Nu, šeit, protams, Jēzus uz līdzenas vietas iedzena šos cilvēku strupceļā tieši ar to burtisko skaidrojumu. Jo psalmos, kā lai pasaka, nu, psalmi ir dziesmas, lūkšana grāmata. Un, protams, mēs viņu saucam par Dāvida psalmu. Bet, protams, mūsdienās pētnieki būs pilnīgā skaidrībā, ka lielākā daļa no šīm dziesmām nav ķēniņa Dāvida sacerēts. Līdz ar to, protams, ka tas jautājums, ko Jēzus uzdod, nav īsti vietā, jo tur varētu ļoti dažādi saprast, kas tur īstenībā ir par runu.
kas te, ko tas salma autors tur īstenībā domā. Bet, nu, protams, klasiski tas, kā tiek burtiski saprast, tā viss ir tieši tā, viss piecas mūzes grāmatas ir mūzes sarakstījis, psalmas ir Dāvids sarakstījis, nu skaidrs, līdz ar to pretrunu. Kā tad psalmists saka kaut ko tādu, ko viņš sauc par kungu, ja vienlaikus viņš runā par savu dēlu. Un ar šo es tikai gribu noslēgt, ka mūsu Bībeles lasīšana, viņai ir jābūt primāri godīgai. Mums dažkārt ir, kā pagājušajā reizē mēs arī vienā no jautājumiem to konstatējām, mums ir jābūt gataviem atzīt, ka mēs šo to nesaprotam. Mums ir jābūt gataviem sacīt, ka šis tas nonāk vismaz šķietamās pretrunās. Mums būtu jābūt ļoti uzmanīgiem tieši tajā, kā mēs lasam. Jo tas, ka raksti ir svēti, nozīmē, ka mums vienmēr ir jājūt pret viņiem zinām pietāt. Tā ir skaitā, ka ja man liekas, ka nu te taču es visu saprotu, un te nu gan viss ir nenormāli skaidrs, ka tieši tad varbūt mums jāsaprot, ka varbūt es vēl arvien kaut ko neredzu un nedzētu. Jo noslēgumā es gribētu jums tādu lietu likt pie sirds. Ja jūs gribētu saprast, kā Bībele darbojās, tad iedomājieties to apmēram tā, ka iedomājieties, ka ir kāds cilvēks, kurš ir, piemēram, ārkārtīgi kompetents kaut kādā zinātnes jomā, kurš, piemēram, nu, ir nu, nu, nenormāli zinošs kaut kādā jautājumā. Viņam ir tā zināšanas ļoti plašas, dziļas, savā starpā saistītas, un tā tālāk teprojām. Un šis cilvēks grib mācīt, pamācīt kādu savu skolnieku. Varbūt patiešām reāli skolnieku, varbūt, nezinu, varbūt jau pieaugušu cilvēku, kurš vienkārši vēl neko nesaprot. Ja mēs sāksim runāt uzreiz tajās kategorijās, ja tas profesors sāks runāt uzreiz un vienkārši patiešo tajās kategorijās, kādās viņš saprot lietu, tas skolnieks vienkārši nezinās. Viņš nesapratīs neko. Viņš neko nesapratīs, jo tā nav viņa valoda. Tas viss ir tik nenormāli savā starpā saistīts un savienots. Nu kā es tur vispār varu iekļūt? Tā ir ķīniešu abets. Tur viens vārds aiz otra virknējas. Tad ko dara labs pedagogs? Labs pedagogs mēģina bišķiņ atsliekties no tā, teiksim, tā, kā viņš parasti domā un kā viņš parasti valodu lieto. Un viņš mēģina to pastāstīt savādāk. Viņš lieto mazliet citus vārdus. Viņš varbūt stāsta kādas līdzības. Varbūt viņš izmanto kādus salīdzinājumus. Varbūt viņš izmanto kaut ko no dzīves. Varbūt viņš saka, nu tas ir tā it kā vai ne, un tā, un tas ir līdzīgi tam it kā tas tā būtu. Un tev jāsaprot, ka tas īstenībā ir tas. Un tagad tu to būtu sapratis, tad jāsaprot, nu, ka tur ir vēl tāda niansa un tā. Ne? Respektīvi, viņš stāsta tādā līmenī un tādā veidā, lai tas cilvēks varētu saprast. Lai tas cilvēks varētu saprast. Un no šāda viedokļa Bībele ir grāmata, un mēs varam būt tikai pateicīgi Dievam par to, ka viņa ir tāda, kuru kaut kādā pakāpē mēs varam saprast. Es gribētu ļoti uzsvērt, draugi, ka tad, kad mēs sakam, tas ir Dieva vārds, tad lūdzu tikai neiedomāsimies, ka Dievs runā latviešu valodā, ka viņš vai nu labi kaut vai grieķu valodā. Nu neiedomāsimies, ka Dievs ir kā lai pasaka cilvēks, kurš tagad vienkārši šajā vārdā ir ielicis visu savu gudrību tādā nozīmē, ka tas ir veids, kā Dievs domā. Tā ir grāmata, kurā kaut kas, kas ir bezgalīgi pāri mums, ir runā ar mums pieejamā līmenī, mūsu cilvēciskajā valodā. Un tāpēc mums ir ļoti no svarā neaizmirst, ka Bībeles īstā būtība, vai tas viņas īstais noslēpums ir tajā, ka tad, kad šis supergudrais skolotājs, kad viņš stāsta savam skolniekam, to ļoti sarežģīto lietu.
tajā pašā sākotnējā, vienkāršākajā tuvinājumā un pašās vienkāršākajās līnijās. Tad ir viena lieta. Ja viņš patiešām ir gudrs, tad viņš nestāstīs tam bērnam muļķības. Viņš stāstīs tā, ka visi tie viņa vienkāršie salīdzinājumi lielākajā daļā gadījumu, viņi būs ne tikai patiesi tajā tiešajā nozīmē, bet viņos būs pēdas no tās viņa dziļākās izpratnes. Jūs saprotat, ko es mēģinu pateikt? Tu tam bērnam vai tam skolniekam tu izstāsti kaut kādu nelielu daļu. Bet īstenībā, un sākumā tas skolnieks saprot, viņš saprot to vienkāršāko līmeni. Bet pēc tam, iespējams gadiem ejot, tas skolnieks aug. Un viņš pamazām tajos pašos vārdos sāk pamanīt aizvien jaunas nianses. Un iespējams, ka paejot vēl kādam laikam, viņš pēkšņi saprot, ko viņa skolotājs pa īstam ir gribējis teikt. Viņš vienā brīdī paceļās, ja tā drīkst teikt, līdz tam domāšanas un pasaules uztveres līmenim, kas šim skolotājam sākotnēji bija. Un visa tā māksla ir tajā, jūs saprotat, kā tam skolniekam pateikt lietu tā, ka viņš var saprast jau uzreiz kaut ko, un pēc tam viņš var visu mūžu par tiem vārdiem domājot un mēģinot viņus saprast, atklāt aizvien jaunus un jaunus līmeņus. Un beigās iznāk, ka tas skolotājs ir bijis tik ģeniāls, ka viņš ir šajos vienkāršajos cilvēciskajos vārdos ietērpis faktiski bezgalīgu gudrību. Lai tos vārdus tā varētu pateikt, īstenībā tev bija jāzina viss. Bet tas nenozīmē, ka pirmo reizi šos vienkāršos vārdus klausoties un paņemot viņus kaut kā supernaturālistiski, tu piekļūsti pie šīs sākotnējās prātam neaptveramās gudrības. Nē. Tu pie šīs gudrības piekļūsti lēnām, strādājot, lasot, saprotot, piedzīvojot, pareizi, vēl tas, beidzot man atvērās arī tas, bet tas vēl arī nav viss. Īstenībā es to varu saprast vēl dziļāk, vēl labāk. Un vienā brīdī tu konstatē, ka tā Jēzus līdzība, ko tā, ka tu viņu pirmo reizi izlasīji, tev likās, baigā līdzība. Līdzība par pazudušo dēlu, jāiet mājās, bet kā tēvs par viņu apžālojās. Kā tā līdzība maina savu nozīmi, maina savu dziļumu. Un beigās tu var pateikt, klau, tajā vienā līdzībā ir visa gudrība. Tas ir tas, ko pavisam citā veidā lielie skolotāji mums stāsta, ka ja tu pa īstam esi šeit un tagad, tu vari nonākt pie lielās gudrības. Bet tas nosacījums ir būt šeit un tagad. Respektīvi, ne jau tajā daudzumā, bet tajā, ka tu esi iekšā tajā, ir atverās tā lietas būtība. Un tas ir kā svētais gars darbo. Svētais gars ir tas, kas ir šos tekstus iedvesmojis. Un tas tiešais līmenis nav slikts, nav nepareizs, nekādā ziņā nav nepareizs. Mirušie tiešām augšām ceļus. Ja tu ar to domā alternatīvu, ka viņi vienkārši aiziet bojā, nē, viņi augšām ceļus. Bet ko nozīmē augšām celšanās? Tur mums visiem vēl ir jāmācās. Tur mums visiem vēl ir jāmēģina lasīt. Tur mums visiem vēl ir jāmēģina dzirdēt. Un ja kādam liekas, ka viņš jau visu zina, tad vai nu viņā jau tiešām ir pilnība, vai arī viņš vienkārši mazliet iestrēdzis. Un tāpēc tā ir tāda nepārtraukta lasīšana, nepārtraukta pietuvošanās. Un tas prātam neaptveramais Dieva spēks ir tajā, ka pat lietojot šādus ļoti ierobežotus līdzekļus, viņš var mums iedot pieeju pie savas bezgalības un neierobežotības. Tas ir mans komentārs par tēmu, ka tu vari lasīt psalmus un nonākt pretrunās. Kā tad tā? Bet tu vari, protams, lasīt psalmus un tu vari nonākt līdz Kristu. Bet, lai tu varētu līdz tam nonākt, tev viņi ir jāmācās lasīt daudzreiz. Kamēr tu esi spējīgs
5000 paēdināšanā redzēt brīnumus, kamēr tu esi spējīgs redzēt, kādā veidā Jēzus augšāmcelu Lāceru, ja tu esi spējīgs redzēt, ko nozīmē viņa augšāmcelšanās pēc tam, nu, tad gars ir pilnā mērā tevī klātesoši un uzpaldies. Tāpēc tas ir tāds savstarpējs miedarbības process, jo vairāk mēs lasam, jo vairāk mēs šo garu satveram, tur viņpus vārdiem sāk kaut kas mums parādīties, no citas puses, jo vairāk tas gars mūs uzdarbojas, jo vairāk tie vārdi atver. Un tāpēc mēs šeit sēžam un studējam šos tekstus atkal un atkal gadsimtiem. Labi, šeit es likšu punktu. Jā. Sanita jautā, kāpēc Induli jūsuprāt cilvēkiem netiek atklāta informācija par augšāmcelšanos? Nebūtu jau nekā vienkāršāka uzrakstīt likumi, vai bausli būs tā un tā? Es domāju, ka iespējams, ka šeit ir tas gadījums, kad ja mums uzrakstītu to tiešā veidā, tad vai nu tas tiktu pārprasts, vai nu tas mūs ārkārtīgi sarūktinā. Es domāju, ka mēs zināmā mērā, teiksim tā, neesam gatavi tam, lai mēs par to runājot, par to, kas notiks pēc nāves robežas, par to runājot, lai mēs to nepārprastu, lai mēs tur vai nu neietulkotu tos paradīzes dārzus ar manas pieminētajām 70 jaunavām un visādiem garšīgiem ēdieniem un tā tālāk. Un no otras puses, lai mums nerastos sajūta, bet tad jau tas nozīmē, ka nekā tur nav. Jo garīgā pasaule ir reāla. Garīgā pasaule ir reālāka par fizisko. Tāpēc, ka fiziskā pasaule zināmā mērā tikai izpauž to, kas ir mūžīgs. Fiziskajā pasaulē viss mainās. Viss ir plūstošs. Garīgajā pasaulē viss ir mūžīgs. Un no šāda viedokļa fiziskā pasaule ir tikai garīgās pasaules atspūkas. Bet tad, kad es šo pasaku, viena liela daļa, es ceru, ka jūs vairs ne, bet viena liela daļa cilvēka. Ā, nu tā tad ir šī fiziskā pasaule, un tad tur tai otrā stāvā ir tā garīgā pasaule. Un šeit mēs sēžam ārā, man te ir aiz logas kaut kāds koks aug, vai ne? Bet tur aug mūžīgas koks, tur aug dzīvības koks, vai ne? Viņš vienkārši ir bišķi citādām lapu konfigurācijām, tā tālāk. Tad, kad es saku, ka garīgā pasaule ir reāla un īsta, es nerunāju par paralēlu fizisko pasauli. Un līdz ar to, nu, te mēs nonākam pie tādām ļoti smalkām robežām. Un tāpēc man liktos, ka te ir tas stāsts. Bībele mums pasaka galvenu. Bībele saka, no Dieva mēs nākam, pie Dieva mēs atgriežamies. Viņš mums ir devis šo dzīvi. Viņš mums ir devis. Neviens mēs neesam tagad sevi dizainējuši. Nu, labi, tur ir kādi, kas saka, ka viņi to ir darījuši, bet nu, neesam. Nu, vismaz mēs to nevaram atcerēties normālos apstākļos. Mēs vienkārši esam, mēs esam piedzimuši. Varbūt tur ir kaut kādi iepriekšējie stāsti, par to mēs neko nezinām. Mēs esam piedzimuši, mēs esam šeit. Un tieši tāpat, kā mēs esam piedzimuši tagad, un tā ir dāvana. Tāpat mēs zinām, ka mēs esam drošās rokās. Tas, kurš mūs ir radījis, kāpēc, lai viņš mūs iznīcinātu? Pāvils saka, Dievs mūs nav radījis iznīcībā, bet lai mēs tiktu izglābti caur mūsu kūnu. Un tad viņš saka, sēc top. Nespēkā, uzmodināt spēkā, sēta to dabīgmies, uzmodināt garīgmies. Viņš saprot, par ko viņš ir. Cilvēks turpinās. Bet tik līdz mēs sākam aprakstīt turpināšanos, mums ir jābūt tik ļoti uzmanīgiem, ka faktiski mēs varam tikai un vienīgi tur kaut ko pārprast. Jo, es vēlreiz teikšu, ja mēs sapratīsim, kā gars darbojas šeit, tad iespējams mums vienā brīdī vienkārši būs skaidrs, kas notiek tur. Un tā ir tā lieta. Tā ir tā lieta. Respektīvi, ja tu saproti gara, ja tu vispār tiec līdz garam, ja tu tiec līdz gara līmenim, ja tu saproti, kas tas vispār ir, ja tu sāc to izjust, ja tu tajā nonāc vai gars nonāk tevī, tad tu saproti šo dzīvi. Un vienā brīdī tev ir pilnīgi skaidrs arī par to. Savukārt, ja tu, būdams bez gara, ja tā drīkst teikt, vai nepazīdams gara, mēģinās aprakstīt to pasauli,
Vienkārši bezgalīgs lauks fantāzijā. Un tāpēc tas ir ļoti interesanti, ka, piemēram, pat arī jaunajā derībā par pēcnāves dzīvi ir rakstīts mazāk, nekā mēs īstenībā parasti domājam. Protams, kad ir teologi, kas tur velk laukā gan no Jāņa atklāsmes grāmatas, gan no vēl vis kaut kurienes visādas atsevišķas nianses, bet būtībā arī jaunajā derībā nemaz tik daudz tur netiek aprakstīts. Un Jēzus līdzības dažas ir tur par Lāceru un viņa vātīm, mani, kur Lācars gulēja pie bagātā vīra durvīm un pēc tam nonāca tur Abrahāma klēpī. Tās ir līdzības. Un diez vai mums vajadzētu tagad viņus ļoti naturāli pārnest un saprast, ka tagad ir naturāls tās pasaules apraksts. Kaut kāda patiesība tur ir. Tā lielā gudrība tur ir. Bet kas tas ir? Tev vispirms ir jāsatver, kas vispār ir gars. Kas vispār ir Dievs mūsu vidu? Kas tas vispār ir Dieva valstība? Šeit. Un tagad tu to saproti, tad tu saproti, ka Abrahāms un Īzaks un Jēkabs nav miruši. Un visi svētie nav miruši. Un jā, un mēs ejam pretī kaut kam ļoti labam. Mēs ejam pretī tam lieliem mērķim, kāda ir Dievs šo pasauli radījis. Tā kā nezinu, Sanita, es domāju, ka var jau būt, ka Dievs varēja mums to izstāstīt, bet tur ir varbūt arī vēl viena lieta. Un tā vēl viena lieta ir, ka Dievs negrib, lai mēs iedomātos, ka mums ir ar viņu jābūt labās attiecībās vai pat labās attiecībās ar cilvēkiem. Tāpēc, lai mēs nopelnītu siltu, ne, šajos laika apstākļos jāsaka, vēs vietiņu tur dārzā, kur tas mūžīgais ūdens plūst. Jūs saprotat man pareizi. Ja man būtu skaidrs, kas man jādara mūžīgās dzīves dēļ, es to darītu. Bet nevis tāpēc, ka es to gribu, vai tāpēc, ka tas ir pareizi, vai tāpēc, ka tas ir kā es to jūtu, bet tāpēc, ka nu, tas vienkārši ir veids, kā izdzīvot. Un tāpēc varbūt nav slikti, ka tie jautājumi neskaidri. Dievs mums ir sacījis, tur ir baušļus. Viņš mums ir sacījis, mīli savu tuvāku. Tādā veidā tu iemantos mūžīgo dzīvību. Tad tev nebūs jābaidās, kas ar tevi notiks pēc nāk. Tu nekur nepazudīsi, un neviens tev svarīgs cilvēks nepazudīs. Kā tas būs, tu atstāji manā ziņā. Jo vai tad tu zini, kā tu iekrāso savas acis? Vai tu zini? Nu, kā tieši tu dari to, ka tava acu zīlīte ir tādā krāsā? Kā tu to panāc? Vai kā tieši tu panāc to, ka tavas aknes attīra tavas asinis no šitātē, nezinu, holesterīna? Kā tieši tu to panāc? Ko tu darbini? Tu neko nedarbi. Tu nezini, kā, strikti runājot, tu nezini, kā tu paliec dzīves. Reāli, tev nav nejausmas. Tā vienkārši ir dāva. Un tieši tāpat tev nav nejausmas, protams, kā tas ir tur. Bet īstenībā, nu, jā. Imelda raksta, man klupšanas akmens nesen kļuva teikums, mums vienmēr ir izvēle, pat ja šobrīd tā nav pieejama. Līdzīgi kā pēdējais piemērs par gudrību, kas ietver sevī visus tās ietvertos līmeņus, bet uzreiz ir pieejama. Laikam šajā ziņā jāatceras to lietot nekā formulu, lai attaisnot cietsirdību pret tiem, kas to neredz, bet tā vietā izrādīt žēlstību un vērību tiem, kam tā vēl nav pieejama. Jā, nu, analoģija ir ar bērnu. Analoģija ir ar bērnu. Proti bērns aug. Un kaut kādā punktā viņš kaut ko vēl, nu, viņš nevar vēl to aptvērt. Un tas nav ne slikti, ne labi, tas neko par viņu nepasaka, tas vienkārši nozīmē, ka viņš ir ceļā. Un tad, kad viņš iet šajā ceļā, viņš pakāpeniski kaut ko apgūst. Tāpēc, ja mēs šādus un līdzīgus izteicienus, ka tu vēl neesi gatavs, ka tu vēl nesaproti, ja mēs tos lietojam tādā augstprātīgā nozīmē, mēs jums pilnīgi piekrīt, mēs varam nodarīt ļoti lielu postu. Un kristietības vēsturē tas ir tā noticis, kur cilvēki kādreiz ir teikuši, ka Jēzus zāru mācīja vienu, bet iekšā, no respektīvi saviem īpašajiem mācekļiem, viņš mācīja kaut kādu citu savādāku gudrību. Un tur mums jābūt ļoti skaidriem, ka nē. Tā savādākā gudrība bija izpratnes dziļums, nevis cita gudrība. Nevis ir tā, ka es parastajiem cilvēkiem saku, ka pēc nāves mēs augšām salsimies. Nu tā, lai viņi, teiksim, saņemās un lai viņiem būtu interesanti dzīvot. Bet saviem mācekļiem es saku, īstenībā mēs neaugšām salsimies. Tas viss ir tikai tā simboliski. Tanī brīdī mēs esam divkoši, mēs esam liekuļi, mēs,
mēs melojam. Bet mēs sakam, mēs augšām celsimies. Kādi to saprot? Ā, tā tad, tas būs tā? O, ļoti labi. Kādi, kas ir jau ilgāk tajā procesā, viņi saprot, nē, to tas nevarētu nozīmēt. Tas neiet kopā, bet ko nozīmē šie vārdi? Kā tad īstenībā tas ir jāsaprot? Un vienā brīdī viņiem sāk likties, es vispār vairs neko nesaprotu. Un ja man nebūtu šie vārdi, es jau sen būtu atmetis vispār domu par augšām celšanos. Man liktos, cilvēks ir vienkārši dzīvnieks, un viņš nomirst un nav vairs viņu. Bet nē, tur ir tas vārds. Un tad es domāju, un es vairs viņu nesaprotu, kā pirmajā brīdī man likās viss skaidrs. Un arī otrajā brīdī, kad man likās, tas viss ir muļķības. Es vienā brīdī saprotu, nē, tas nav muļķības. Bet tas arī nav tik vienkārši, kā man sākumā likās. Tā ir patiesība, bet daudz dziļāk, nekā es sākumā biju spējīgs viņu aptvert. Un tas nav, es saku vēlreiz, tas nav nosodāmi, tas nav, ka es esmu slikts cilvēks un tā tālāk. Tas ir interesanti, jo ziniet, kas ir vēl noslēgšu to. Tā labā ziņa ir tāda, ka pat, ja es nezinu, kā es iekrāsoju savus acis zīlītes, un pat, ja es nezinu, kā manas aknes darbojas, viņas turpina darboties. Un tieši tāpat tas ir ar manu garīgo dzīvi un ar Dievu, un manām attiecībām ar Dievu. Pat, ja es nesaprotu Dievu, nu un, Dievs vienalga darbojas. Pat, ja es nezinu visu, vienalga, viņa mīlestība man ir pieejama. Pat, ja es nespēju saprast, kas ir viņa mīlestība, vienalga viņa mīlestība man ir pieejama. Un tas tādu dod tādu mieru. Mums nav viss jāsaprot, mums nav viss jāzina. Mums nav jābūt racionāliem sausiņiem, kas tagad, ja es nevaru ielikt kastītē, tad tas vispār nav. Cita problēma ir, ka kristieši paņem tos burtiskos skaidrojumus, un viņi saka, tev vienkārši racionalitāte ir jāizmet miskastē un jāpaliek pie manas pirmās klases izpratnes. Un tas ir viss, un visi, kas mēģina kaut ko tālāk saprast, tie visi vienkārši ir bezdievi un neticīgi. Stop! Tanī brīdī tas, ko tu prasi, ir nevis, ka mēs pateicam, neesam racionāli sausiņi, bet tu pats esi racionāls sausiņš, jo tā drīkst izteikties. Jo tas esi tu, kas saki, o, es tagad esmu visu sapratis, es esmu izsmēlis Dievu gudrību, es zinu, kā darbojas mūžība, es zinu, kā ir augšām celšanās, kā viņi notiks, es zinu, kas tas viss ir. Jo tā īstā gudrība, ka mēs stāvam svētā teksta priekšā, un mēs apzināmies, ka mēs kaut ko zinām un kaut ko nezinām. Un mēs lietojam savu racionālu prātu. Tas skolnieks nekad to kvantu fiziku, kas atvainojos, neiemācīsies, ja mēs atgriežamies pie tā, ko Elizajāte daram. Vai viņš nekad neiemācīsies tās smalkās filozofiskās idejas, ja viņš nemācīsies. Viņš jāmācās. Un tad viņš vienā brīdī transcendēs visu savus priekšstatus. Sākumā viņam liksies, viņš saprot Nīči, pēc tam viņš sapratīs, ka nē, īstenībā varbūt Nīči bija kristietis. Sākumā pilnīgs ārprāts, kā viņš var būt kristietis, ja viņš ir pilnīgi antikristietis. Nu, bet skaidrs, ka nekādā gadījumā, ne. Ja? Un tā vai. Un tas jau ir tas, pie kā īstenībā arī tīri kaut kādā penklējuma ceļā mūsdienu filozofija ir nonākusi, ka tās mūsu gatavās atbildes ir tās, kas mums traucē. Nodarboties ar pašu filozofiju kā procesu. Šajā gadījumā mēģināt saprast dzīvi aizvien dziļāk. Vai, atgriežoties pie teoloģijas, mēģināt saprast svētos rakstus aizvien dziļā. Un saprast, mīļie draugi, ka Kristus domāja nevis kā 16. Gadsimta cilvēks, vai 2. Gadsimta cilvēks, vai 21. Gadsimta cilvēks. Viņš domāja kā 48. Gadsimta cilvēks. Mēs tikai ar nagu galiņiem varam kaut kam tā kā bišķi pietuvoties tik, cik mēs šobrīd to saprotam. Un kas ir tas interesantais, mums nav jāmaina teksts. Mēs viņu lasījām 1. Gadsimtā, un mēs viņu lasam 21. Gadsimtā. Un pārsteidzošais ir, par cik aiz tā teksta stāv gudrība, kura ir no 48. Pēdiņās, nu jūs saprotat, 488. Gadsimtā. Tāpēc tur tās pēdas ir tādas, ka beigās mēs varam viņu ne tikai izlasīt 21. Gadsimta valodā, bet izlasīt vēl tā, ka tas vēl iet mums pa priekšu, ka tur ir vēl kaut kas, ko mēs pat nenojaušam. Ja? Un tāpēc man nepatīk, man liekas, tie cilvēki, kuri saka, ne, mums jālas viņu 13. Gadsimta izpratnē.
viss kārtībā, 13. Gadsimta izpratne ir ļoti pareizi, bet tas ir tā kā tu mācies matemātiku, nu, 7. Klases līmenī. Viss ir brīnišķīgi. Matemātikā man ir vēl piedošana viens piemērs, man vienmēr vismīļākais piemērs tas ir no matemātikas, es esmu notiek kādu dzirdējuši. Jūs zināt, ka pirmajās klasēs, nu ne pirmajās, ne, bet nu, pēc tam vienā brīdī iemāca tādu lietu kā kāpināšana kvadrātā un līdz ar to kvadrāta saknes vilkšana. Un jūs zināt, ka sākumā māca, ka kvadrāta sakne no negatīvu skaitļa nedrīkst, nevar izvilkt. Nu, bet loģiski, jo jebkurš skaitlis pareizināts pats ar sevi ir pozitīvs. Arī divi negatīvi skaitļi. Reizinājumā ir pozitīvs un pozitīvs rezultāts. Līdz ar to tu nevar izvilkt kvadrāta sakni no, teiksim, mīnus 4. Tu nevar izvilkt. Nav tāda skaitļa, kuru kāpinot kvadrātā ir mīnus 4. Nav. Un tas tev tiek iemācīts, tas tiek izmantots, lai atrisinātu kaut kādas vienādojumas, atmestu tur kaut kādas nepareizas lietas. Un tad pienāk viena klase, es nezinu no galvas, kura tā bija, pienāk viena klase, kura skolotā iznāk priekšā un saka, bet mēs varam ieviest imagināro vienību i, kura ir vienāds ar kvadrātu sakni no mīnus viens. Mēs nevaram pateikt, cik tas ir, jo to nav iespējams pateikt, bet mēs pieņemsim, ka ir šī i, un līdz ar to mēs priekšā varam izvilkt kvadrātu sakni no visiem negatīviem skaitļiem. Un atrisināt vienādojumus, kur beigās tie i tiek noīsināti. Un izrādās nav vajadzīgi. Un vienādojumiem ir konkrēts atrisinājums. Reālajos skaitļos. Tagad jautājums. Nu, vai ne, kas tas ir? Vai tā var izvilkt to kvadrātu sakni? Vai nevar izvilkt to kvadrātu sakni? Un te ir tas moments. Mēs turamies pie tā, ka kvadrātu sakni no mīnus i nevar izvilkt. Respektīvi šos Bībeles tekstus nevar skaidrot savādāk, kā tikai tā, kā tas bija. Tā nav taisnība. Tā nav taisnība. Tāpēc, ka tā gudrība, kas ir šajos tekstos, ir tālu priekšā mūsu gan pagājušiem, gan tagadnējiem skaidrojumiem. Un tas nav slikti. Tas vienkārši ir jāredz un jāskatās, ko mēs ar to darām. Paldies, mīļie draugi! Ir tīpaši tie, kas skatījāties Facebookā, un es sacīšu jums ar labvakaru. Es tikai pievēršu jūsu uzmanību, ka mēs esam uztaisījuši vienu WhatsApp grupu, kurā var pieteikties, ierakstīties gadījumā, ja jūs gribēsiet saņemt kādu tiešāku informāciju no mūsu Elizējas. Paskatieties mūsu Facebook mājaslapā, tur ir links, un jūs varat uzklikšināt un pieteikties. Tā citādi paliekam kontaktā un uz tikšanos kādā citā reizē. Visu labu!